ievēros un cienīju viens pret otru. Diskusijas tas tad iesāksies, tad es domāju, ka mēģinam konstruktīvi teikt to, ko mēs, esam izdomājuši, vai jautājumi tas ir, vai kaut kādi secinājumi vai ieteikumi. Mēs ar Aidu, es domāju, ka paturēsim tiesības, ja nu kaut kas aiziet, lietas mums neīstajā virzienā, kā saka, apturēt uzstāšanās veicēju vai kā tam līdzīgi, bet tos noteikumus, kā saka, pateikt sākumā, lai pēc tam mums nav domstarpība. Nu tā, pirmais, ko man lūdzu pateikt, kaut nedaudz vārdus par izstādi. Tātad, tad gan kopā sasaucās ar to, kas notiek šeit un tagad. Mums salduma notiek izstādes ik pa divu gadiem. Šogad izstāde notika vienojoties gan ar izstādes organizētāju uģivēju, gan ar klubu vadītājiem, kad rīkosim pēc vienas sezonas, respektīvi parādīsim visu, ko mēs katrs klubs esam sanedījuši. Lielākoties tas mums ir izdevies. Mēs esam parādījuši, ka mēs kā saka, nedenamies tikai pēc tā zelta, tur ir dažādu kalibrotī talbriežu ragi. Ir arī, protams, citas trofejas, nu vairāk, varbūt šeit droši mums arī saruna vairāk par talbriezi, jo viņi ir jādrīkst ļoti daudz. Un tad, ja runā tajā kontekstā, tad tur to trofeju ir ļoti daudz, ja viena sezonas ietros skatās. Un jās ļoti dažādas. Tur tiešām man jāsaka klubu vadītājiem paldies, paldies medniekiem, kad viņi tās trofejas ir parādījuši. Jo ne visas trofejas ir tādas, ko varbūt mednieks ir gribējis iegūt, varbūt pēc tam ir saminstinājies un domājis, nu, varbūt, ka nevajadzēja to trofeju iegūt, bet viņš šeit viņi ir atvilcis. Mēs esam parādījuši arī to, tad, lai tiktu pie tās skaistās trofejas, jātrad tāds darbiņš, ko nevisai varbūt visi vēlas un jāmedī tas, kas varbūt, ko nemaz negribās nomedīt tajā brīdī. Bet viņš jāmedī tādēļ, ka to dzīvnieku ir daudz, un mēs vēlamies no tās populācijas kaut ko vērtīgu. Tas varbūt īsumā par to izstādi, vēl kas, ja piemēram nav rāgu, tur ir bildes. Lai arī parādītu to kopumu, kas ir kluba iedzeros samedījis. Ja par izstādi vēl, tad strādā tā kā līdz sešiem, bet kas to zin, tik ilgi mēs aizrunāsimies, Uģis teica, jebkurā brīdī, lai lūgti pēc mūsu diskusijas, ejam un skatāmies, varbūt tur turpinām kaut kādu diskusiju, kas šeit nav pabeigta. Tā kā ieteiktu vēl šo iespēju izmantot, jo rītdien izstāde beigsies. Tā nu tas šoreiz sanās būs īsti, bet varbūt labā daudz nevajag. Tā, tas bija par izstādi. Es nedaudz gribētu pieskarties vēsturē, jo bez vēstures jau nekas uz priekšu arī, tā kā tas skats uz priekšu nesanāk īsti varbūt objektīvs. Ap 2000. Gadiem dzīvnieku bija ļoti maz, un mednieku bija laimīgs kaut ko nomedīt. Pēc tam gāja laiks, nesaukšu precīzi skaitļus, bet saldus medību klubi apvienojās ar domu, ka tajā mežā kaut kas ir aizaudē labāks, jo bija izstādēs, kur kaut ko labu varēja ieraudīt. Un tas rezultāts, kas apvienojoties un medījot tika sasniegts, priecēja visus, ne tikai tos medniekus. Mēs varbūt nevienmēr pasakām, ka mums apkārt ir dažādi dabas vērotāji. Ir fotogrāfi, kas sajūsminās par to, ko viņi te mežā reda un dalās ar tām bildēm. Protams, ka to naudiskā izteiksmē ļoti novērta, bet tas tajā mežā ir un to veidojas mednieki. Protams, mēs nevienmēr pasakam paldies tam, un tas mežs vai tas laukas pieredz. Un tad tā lēnītēm mums medījot tā, kā mēs medījam, saimniekojot arvien intensīvāk, apgūstot arvien vairāk platības, kas agrāk piederēja un bija izmantojami meža dzīvniekam, tagad tā vairs nav.
Mēs esam tā lēnītēm nonākuši līdz tajai situācijai, kad ir praktiski tas viens sauklis tāds, nu diezgan skarbs. Jūs un mūsu zemes gribat izraudēt to zelta būlu, bet maksājam par to nē. Nu, daļai taisnība tā ir. Ir tā vienkārši pateikt, ka tas tā nav, to nevar. Tāpēc es domāju, ka ir ļoti labi, kad man šogad vienā brīdī sarunājoties ar meniekiem, viņi saka, nu tevi izsaukšu uz paklājumu. Nu labi, izsaukšu, nu, aizbraucu vienreiz. Mēs stundas trīs tā, forši emocionāli parunājām. Tiešām labi parunājām. Bija nākošās kaut kādas divas vai trīs stundas, kad jau mēs runājām divi klubi. Vēl nedaudz pieeicinātie un saimnieki, kas ierošināja šo diskusiju. Bija vēl viena tikšanās uz laci, kad mēs jau norunājām vakardien, kā mēs šeit runāsim, kā mēs mēģināsim šo diskusiju veidot. Un te nu mēs esam. Un es esmu ļoti priecīgs, tiešām pateicīgs Sijāk Lagāti. Airei tieši personīgi, jo viņai tas koordinators, tas mierīgais, tas, kas vakar atteica, būs labi. Un tā, nu, šādi te uzstāties un runāt un pamatot, kāpēc mēs ko darām nebieži nākas. Airei teica, nekāds pirmā reize būs ok. Nu, tad uz tādu vilnes arī, kā saka, šeit es iznācis un kaut kā mēģināšu pateikt, ko, lai nav tā, ka tukša runāšana. Es mēģināšu pateikt to, kas ir no tās sarunas, pirmās sarunas, ko es esmu, ko mēs esam kā klubi darījuši vai runājuši, kāda varētu būt mūsu nostāde un redzējums. Un tad jau tajā diskusijas laikā saklausot un redzot gan to skaitļus, gan informāciju kopumā, tad es domāju, mēs nonāksim pie kaut kādiem rezultātiem. Bet mēs novienāmies, ka šobrīd nebūs tā, kad mēs uzliksim uzreiz šodien te pat tūlīt uz papīra vai kaut kādus rezumē. Šeit būs diskusija, droši vien pēc tam, vai šīm durvīm vēl būs diskusijas un vēl būs diskusijas. Bet kas noteikti notiks, paiet varbūt kaut kādām dienām vai kaut kādām laiciņām, mēs vienalga savilksim kopā kaut kādu to esencītu un palaidīsim iesaistītiem pusēm apkārt, kas pēc tās sapulces mūsu uzskatā, kas tur ir sanācis. Un viennozīmīgi jums katram aizēt no šīs telpas būs pārdomas, kas un kāpēc, un ko mēs varētu kopīgi darīt, jo vēlreiz atgriežas pie tā lielā paldies, kāpēc. Pēc, ka bieži vien mēs esam iemācījušies vai atradinājušies. Pirmkārt, atradinājušies sarunāties viens ar otru un iemācījušies caur kaut ko uztaisīt lielu brēku. Tad varbūt, nu, vēlreiz būtu teikt paldies, ka nav besta būšēt klāt, vai mēs neesam izcaucis kaut ko tā tam līdzīgu, kur jau ir liela cipara apakšā, lūdzu maksājiet par to, ka jūs neesat izdarījuši šo vai to. Šeit ir diskusija. Šobrīd mēs neesam izcaucis kā sakals paklājot, tāpēc, ka mums būs būt kaut kas jāmaksā. Mēs esam šeit dažādas organizācijas kopā. Šeit ir Valsts meža diena, šeit ir Saldas medību koordinācijas komisijas vadītāji, šeit ir pārstāvi no valsts mežiem, šeit ir saimnieku pārstāvi, lūdzu šeit būs iespēja ieraudīt vaigā, uzdot jautājumu, protams, cik mums būs laiks un iespēja. Šeit ir žurnālisti, kas arī šo visu fiksē. Tādēļ es esmu tiešām pateicīgs un domāju, ka tas ir labs sākums sadarbībai, kas viennozīmīgi ir laidīgs tas mednieku un īpašniekiem. Mani secinājumi, ko mēs klubos esam runājuši, ir mums viennozīmīgi jāpārdomā medību taktika, medību organizēšana, jo, kā jau sākumā minēju, ir laiks pagājis kopš tiem laikiem, kad mēs bijām priecīgi kaut ko nomedīt. Un šo laiku, kad tā medījuma ir ļoti, ļoti daudz.
Un ja klubs nav spējis kaut kādā veidā sekot tam līdzi, pamainīt medību, arī medību tradīcijas vai stratēģiju, ir tā, ka kaut kur vēl ar vienu ir, jūs pateikt, cik pamatotā licenžu sadalīšana, tas būs dinējmedībā, tas būs gaidas medībā. Varbūt var pamainīt to proporciju, varbūt vajag vispār likt vienā katlā, jo tad, kad ir tie postījumi, tad, kad tais sarunā saimnieks, pirmkārt jau jābūt sarunāja saimnieks, sarunā saimnieks saka, ka vajag palīdzību, nu nevajadzētu būt ierobežojumiem tajam medīšanam, vajadzētu tajam brīdī medīt, nevis stingri pastāvēt uz to, kad rekomandas limits ir, gaidas medību limits ir izpildīts, mēs vairāk tur, mēs šobrīd piedalīšam tikai dinējmedībā. Nākošais, protams, kas ir nenoliedzami, katrā klubā ir nu, līdz 5-6 dulieti, teikšu tā, un pārējie ir mednieki, kas ir drīzāk, ir tiešām izmanto to formulējumu, ka medības ir hobijs. Respektīvi viņš ir meži gatavs aizbraukt tagad, tad viņam ir nepieciešams tas gaļas gabaliņš, tad viņam ir nepieciešams tās emocijas, un viss, viņš vairāk nevēlas arī iesaistīties visā, jo tas ir hobijs. Protams, ka šādi mednieki ir, un es domāju, viennozīmīgi tas ir kluba vadītāja kompetence, viņa griba un varēšana, iesaistīt maksimāli arī šo mednieku daļu tajā procesā, kas ir svarīgs arī saimniekam. Tātad aizbraukt uz tām gaidas medībām, tad, kad ir tas dzīvnieks aizgājis, neteiksim pat vēl, to skaļo vārdu ir postījumi, bet kad viņš iet uz tiem laukiem. Jo vienkārši gaidīt to brīdi, kad man pienāk dinējmedības, un tad es to limitu atmedīšu, vai nomedīšu, nu vienalga izpildīšu. Tas droši vien nav īsti pareizais risinājums. Tātad ir jāpārskata mums iekšēji savi resursi, mēs to arī klubu starpā esam runājuši, ka mums jāpārskata savi iekšēji resursi, kā mēs medijam, gan arī, teiksim, tās pašas buļu medības vai kas. Tātad ir kur mums mainīties. Vēl viens ļoti skaļš, teiksim tāds, akmens selektīvo medību lauciņā ir tas, ka tās selektīvās medības mums neļauj medīt. Un kluba vadītājs ir sliktais, kas neļauj medīt to kluba. Tā saka diezgan daudz, bet teikšu godīgi. Ir Jāņa Baumaņa. Daudz semināri bijuši. Ir pats man rīkojas par aļņiem stāstu, par stirnu populācijas apsaimniekošanu stāstu. Kā jūs domājat, kāds 20 pāri klubu pārstāvju, tām iespējamai tas apmeklējums bija? 20 klubu, es domāju, katrai ap 30 ņemsim vidēji, tāpēc pie 600 mednieku. Atbrauca semināru 20 cilvēki, bet tad, kad nonāk pie tā, kad kāds saka, jūs pamaz medijat vai kā, man neļauj. Atbrauca semināru pamācīties, ka tur vēl ir ļoti daudz kas medijams. Nē, man tam nav laika vai vēlēšana. Vienkārši selektīvās medības mums neļauj medijai. Nu, tāda vienkārša atbilde, kur ir grūti kaut ko cenšamies, bet grūti kaut ko izdarīt, tas atkal ir kluba vadītājiem daudz, kas tiek kurbīt uz plasiem. Atkal ir kluba vadītāja, teiksim, kompetenti. Cik viņš ļauj, teiksim, cik viņš ir spējīgs pamatot, kāpēc, kā mēs medijam, kā viņš interesē un iedrošina medīt tos pašus buļus. Cik viņš ir, cik viņam laika palieku ieguldīties šajā visā. Vai vienkārši saka medijat visu, bet īsti labi jau nav. Vai mēģina kaut kā pavilkt līdzi savam tam visam. Un kāds tam pamatojums ir.
metīšanu. Protams, ka mednieki ir izdarījuši ļoti lielu darbu. Es sarunāju saimniekiem, saku, mēs jau tāpat kā jūs, mēs mēģinām no tās platības, kas mums ir iedota, mēs mēģinām dabūt to maksimumu. Mēs to būvi gribam ieraudīt labāk. Un, ja skatās, ko saka par populācijas veselības stāvokli, tie ragi kaut vai ļoti neliela daļa, bet viņa tomēr to dzīvnieku prezentē, ja viņš ir ar, kā lai saka, attīstītiem un labiem ragiem, un tas nozīmē, ka to populācija viss ir labi. Tātad, nu, mēs kā mednieki, savā ziņā mēs neko sliktu tai populācijai nedaram, mēs daram labu. Bet tāpat laikā, tā, ka, ja skarbākā saruna, tad jums tur vajag. Respektīvi, mums medniekiem tur vajag mērīties ar tiem ragiem, mērīties ar to iznākumu, bet citam to nevajag. Tas tā interesanti. No tāda neko neaizmirst. Nākošais, kas tiešām jāatzīst, mēs esam kaut ko kopīgi. Es domāju, tas nav tikai tas akmens mednieku galviņā. Mēs kopīgi esam palaiduši to, ka tā populācija ļoti strauji ir attīstījusies. Ļoti strauji. Kaut kas mums ir palaist garam, tas ir jāatzīst. Un mums jādara viss iespējamais, lai mēs viņu ierobežot un panāktu arī to, lai viņi samazinās. Tomēr tas skaits, kas šobrīd paliek pēc medību sezonas, kur ir video un foto bildes, kas raksturo tos barus, kas ir uz laukiem un arī mežā, tas ir pa daudz. Tiešām tas mums kopīgi jāatzīst, tāpēc droši vien būs arī kaut kāds komentārs meža dienestam. Droši vien kāds gribēs arī no saimniekiem izteikties, tas tiešām jāatzīst, ka mēs kaut ko esam palaiduši garām. Es klausījos, nezinu, Jāņa Baumaņa vienu interviju, viņš teica, jā, mums tā sanāk, ka mēs no viena grāvī iebraucam otrā grāvī. Tā gadās. Un tā gadās, tas ir jāatzīst un jācenšās to izlabot. Un ar to izlabošanu iebraukt atkal tajā grāvī, kad nekā tajā mežā nebija. Nu tā, pa lielam. Es domāju, ka tas sākums varētu būt šāds, ka mēs klubi esam runājuši. Pēc šīs sapulces mums tā patūs kopā sanākšana un zvēl. Un pārunās un droši nekal būs kaut kādi jautājumi. Pēc sapulces laikā droši vēl nē. Mēs norunāsim to atskaitīšanās kaut kādu mehānismu. Jo es citas starpā varu teikt, ka arī Saldus pašvaldība šobrīd nonākus pie tā, ka būs jauni medību līgumi. Un tur būs viens no jautājumiem par to, tātad atskaitīšanās sistēma, kā klubs atskaitās par to, ko viņš šajās izdomātajās platībās darbas. Nu, respektīvi, tas jau vairāk un tā, kaut kādi jaunoči postīmi vai vedru postīmi. Lai būtu tā saimniekam, lai būtu tā apziņa un redzējums, kas viņa platībās notiek, teiksim, no mednieka puses. Un šajā gadījumā mēs tā patrunājām, kad vai tad būs katrs klubs atskaitīsies. Varbūt tas ir jautājums arī aplikācijas mēģiņa saturā, cik tur ko kurš var redzēt un, protams, tās piekļuves un tā tālāk. Tas varbūt varētu būt tālējoša lieta, kad varbūt ir iespēja kaut kādu vismaz vizuāli redzēt, kas notiek manā īpašumā no medību viedokļa. Tas tāds, nu, vienkārši tā, nevis kontrolēt jau vairāk neko neredzēt, bet ja es redzētu, ka man ir divi stāvbrieža punktiņi parādījušies nomedīties dzīvnieki manā īpašumā, tas man būtu forši, man nevajadzētu zvanīt ne klubam pārprasīt, neko. Varbūt tas ir kaut kāda nākotne. Tik mēs norunājam, ka būs mums jautājumi, es gribētu ieskicēt savus jautājumus, vien tad redzēs, kurš viņiem mēģinās atbildēt, kas ne, bet kas man tā kā pašam nekam. Tad tik SIA kvadrāti ir ļoti ieguldījuši tajā, lai aizsargātu savus laukus, ir izveidoti žogi. Bet es tā klausos, ka tur to efektivitāti un izsur arī ir dažādi, tāpēc droši vien, kad protams, ka Latvijā vēl kaut kur tie žogi tiek veidoti vai jau ir, cik viņi, kā, teiksim, novērtētu efektivitāti.
Vai, nu, protams, ja iežogot ar platību viss skaits, bet te ir nodokta kaut kāda līnija, kas, teiksim, maina migrāciju vai kaut ko, cik tas ir efektīvi? Kā viņš nostrādā tālāk jau uz to migrāciju un arī uz medīšanas procesu vai to dzīvnieku barošanās, teiksim, to pārvietošanās, ko viņš darā, teiksim, tādā klubiem un tā tālāk. Tāds viens jautājums, vai kāds, nu, vai to vajadzētu iztekot, vai kontrolēt, vai palīdzēt, vismaz kaut kā konsultēt, kā būtu labāk, ja, teiksim, tur žogus veido. Nākošais karsts, viens vienkārši rītīgi karsts kartupelis, ir par naktam termālajiem tēmpļiem. Zinu oficiālo versiju, tā visiem ir pateikta, kāds Eiropas regulas, kuras nedrīkst pārkāpt. Nevar to izjūt, bet ko lai pasaka saimniekam, kad es 5 dienas vai 5 naktas, es nevaru braukt uz to lauku. Es nevaru braukt. Bet briedis iemācās to laiku, tā to laiku, kurā ir rīkst izmantot, un viņš pēc tam atmantas to laiku. Es nedrīkst. Tas ir risks ar visiem maniem dokumentiem, ar iespējami transporta līdzekli, nedaudz Dievs man būs tas briedis tajā transporta līdzeklī. Saimniekam teikt, ka es 5 naktas nebūšu tajā laukā. Tātad, vai varbūt ir risinājums uz tiem postījumiem? Šobrīd taču viss ir ļoti forši. Var tikt, nu, teiksim, ir visas koordinātes pielietībā. Reti man klausumā koordinātē, man ir reāli postījumi. Vai tas ir meža dienas vai kurš pārbauda? Tiešām tie postījumi ir, tad tajā vietā ir drīkst un lietot šīs ievietas. Varbūt, tas ir vienkārši tāds doma vidījums, varbūt to var paskatīties šādā kontekstā. Varbūt ne visu, bet tiem, kam ir lauki, tiem medniekiem, tiem ir tiešām, protams, ka pēc tam ir dinēja medības, bet arī mednieki paši saka, mēs tos tuvos mežus izņēmām, tas, kas ir mūsu platība, bet viņi jau atnāk no citurien. Tas ir viens stāsts, otrs stāsts kaut arī izdenās, pēc divām naktīm viņi tāpat būs šeit uz tā lauka. Tad, nu, to varbūt tu pišķiņi par to aizsardzību, par tiem lielgabaliem varēs komentēt saimnieku pārstāvi, cik lielgabali ilgi darbojās efektīvi un kad tā efektivitāte pilnīgi jau pazudās. Un tad vēl viens bija ieteikums no klubu vadītāja. Es domāju, tas arī tāds apsverams. Mēs esam pamainījuši briežu medīšanas termiņus. Pavasarī var medīt ilgāk, bet tiešām objektīvi daudz mednieki baidās. Tāpēc, ka ir medījums tas, kas medījums. Tajā laikā jau visi dzīvnieki ir palikuši gandrīz vienā dauguma un baidās mednieki. Jo tur jau pienāks klāt un tā, ka mednieks ir joku vai nī, tiešām ir tas teļš. Pienāks kāds ļoti mūsu pusē zināmas inspektors. Jā, tiešām tas ir, vai tiešām tā ir logs? Jā, ir logs. Un tas būs pēc pilnas programmas. Nedrīkstēt to logu medīktēja laikā. Varbūt ir jēga rīkot, nevis mainot medīšanas termiņu, bet ja mēs nonākam pie slēdina kaut kādā reģionā, jāsmanot briežu skaits, varbūt ir jēga pamainīt to termiņu, piemēram, no 1. jūlija, un ir gaidīt, kā šobrīd, piemēram, ļoti agres pavasaris karsts un vasaras sākums. Tā labība tūlīt jau viņa garšo, bet vēl līdz 15. jūlijā mēs briedim klāt nebīstam ķerpēs. Lai gan ir redzama govs, ir redzams teļš, varbūt arī šis arī ir kaut kāds jautājums, kur, protams, ne visā Latvijā iespējams. Bet tas arī varbūt ir izcināts. Tā kā tie, kas runās, varbūt tas ir tā kompetence, droši vien, ka tas var būt meža dienas vai kā, varbūt var komentēt, lai vispār uz priekšu šo jautājumu paaizdāt. Šobrīd paldies, es esmu nevarbūt norunājis laikam no ķildītis jau nākošanā. Man ir ļoti liels prieks redzēt jūs visu šeit. Man ir prieks, ka ir interesi par to, ka mums par to ir jārunā. Un pirms es jums mans mērķis šodien ir parādīt, kā tas izskatās no zemnieka puses, zemnieka acīm, ko mēs redzam, ejot uz lauku un arī pārējā laikā. Bet katrā gadījumā tas, ko es gribu pateikt, ir mūsu mērķis ir sadarbība. Mēs nevēlamies meklēt vainīgos, bet vienkārši izveidot sadarbību, jo šis ir mirklis, kad tā sadarbība kaut kur pazūd. Ja? Esmu dzirdējusi, jā, bet mēs nevaram to vai šito, jā, bet vai jūs esat atnākuši, pajautājuši saimniekam, vai varbūt mēs varam palīdzēt kā,
Ir ļoti daudz veidu, kā mēs varam palīdzēt. Jo tikai kopā ejot, mēs varam tikt pie kāda rezultāta. Katrs atsevišķi, es domāju, tas ir ļoti grūti. Un skatoties arī trofejas, kas ir izstādē, un redzot arī medaļas, nu, liela daļa šeit ir mednieki, nu, skaisti, ir skaistas trofejas, jūs arī vēlaties redzēt skaistu dzīvnieks. Tad labi, mēs arī vēlamies redzēt savus laukus, skaistus, zaļus, ne melnus, ne izbradātus. Es saprotu, ka mēs daudz ņemam no dabas, mums ir jādod kaut kas atpakaļ, bet, manuprāt, nu jau šī daļa sāk palikt pārāk liela, sāk palikt apgrūtinoši, un, protams, tas kaut ko maksā. Tas, ko es gribu parādīt, ko mēs redzam pēc tam, kad tur kāds ir paviesojies uz laukiem. Tad dažas bildes vienkārši no mūsu apgaitām pavasara bildes. Un lūk, tā tas bija skaists zaļš rapsis. Un pēc tam mēs ejam un redzam kaut ko šādu. Ja? Un tas izskatās šādu. Nu, dzīvnieki jau skaisti, viss kārtībā, bet, nu, diemžēl kaut kā ir sanācis, ka pēdējā laikā tas ēdiena galds viņiem ir ļoti pārvietojies uz mūsu laukiem. Es saprotu, tas nav tikai lauksaimnieki, ja, tāpat tie ir mežu postījumi, tie ir jaunauču postījumi, ja, tas nav. Vienkārši šobrīd es runāju kā no lauksaimnieku puses, bet ļoti daudz es runājos arī ar meža apsaimniekotājiem, tur arī ir ļoti liels problēmas ar jaunaudzēm. Nu tā viņi, jo viņi jau nenāk vieni. Viņi nāk visi kopā, ģimeniski, draudzīgi. Un tas, ko Mārs jau arī pieminēja, kaut kā liekas, ka viņiem ir ļoti izglītot kļūši. Viņi ir iemācījušies gan tik pāri žogiem, gan zina laikus, cikos nāk, kad viņiem ir jānāk. Šeit ir lauku malā arī Māra pieminētajā lielgabalu, kurus mēs vairs īsti neizmantojam. Efektivitāte ir, es nezinu, dažas dienas varbūt. Protams, šobrīd mēs arī ētiski apsvērumu dēļ vairs neizmantojam šos lielgabalus, bet principā tā ļoti, ļoti minimāli. Ja ar žogiem mēs varam varbūt ilglaicīgāk, līdz viņi iemācās arī tur tikt iekšā, tad nu, lielgabali īsti, nu lūk, ja, šādi tas izskatās. Pēda pie pēdas. Nu, tur zaļuma vairs nav nekāda. Es nezinu, vai cik jūs labi redzat, bet tā, kā šī tā gaisma, nu tā viņa skaista tur. Es zinu, jūs kaut ko redzat, tur ir tā gaisma, tad redzat, ja? Tā īsti pat nevar saprast, kur ir beigas tam visam. Un tā jau nav viena diena, kad viņi tur ir, ja tas ir ilgs laiks. Un šeit varbūt grūtāk redzēt, ja, bet tas ir pats, kurš skrien pa priekšu, un šis ir žoglaukā. Jā, šis ir jau, viņi jau ir iekšā laukā, kur apkārt jau ir žoglaukā. Viņi iemācās pārciest, jo mums ir gan žogi ar elektrību, gan bez. Viņi iemācās to vienu sitienu jau pārciest un tikt iekšā, un tad ir cīņa ar viņiem, kā atkal viņi dabūt no turienes ārā. Nedaudz par to, kā tas izskatās skaitļos. Šis ir šī gada skaitļi. Šādi skaitļi mums ir katru gadu. Ja viņi mainās, viņi var būt lielāki, viņi var būt mazāki, bet principā viņi ir katru gadu. Tā kā jūs varat redzēt, 166 hektāri ir pilnībā zvēri iznīcināti šogad. Un skats ir diezgan bēdīgs, ja, ja mēs skatāmies no savas puses un lieko cipars kopā. 166 hektāri, cik tas ir proporcionāli no kopējās platības? Iesējām 614 rudenī, tātad 25. Jā, tātad tas ir. Un,
Ja mēs pareiķinām, ja, tad cik izmaksā viens hektārs iesaita raps, ja tur ir visas izmaksas, ja tur ir minerāla mēslauka aizsardzības līdzekļu darbs, tehnika, pilnīgi viss salikts kopā šajā ciparā. Un šeit mēs redzam, ja, kā tas izstās. Protams, mēs, protams, sēļam tur vasarājas, ja tas nav tā, ka tas lauks tāds melns paliek, bet, protams, kaut kas arī, protams, no minerāla mēsliem paliek, bet atkal. Tas ir darbs, tās ir izmaksas un potenciāls, un arī tiem laukiem, kas palika rapšu lauki, jo ne visus mēs pārsējām, daļa vēl, kas varēja, nu, potenciāls ražai tur jau ir uzreiz jau, protams, daudz mazāks, ja kaut arī viņš ir atstāts, bet tā, jo tā galvenā lieta ir tā, ka tā, mēs jau uzņemamies saistības, ja mēs kaut kādu daļu ražu arī pārdodam, mums ir jānovāc kaut kas, ja no tā viss. Tā kā, nu, ciferos tas, nu, nav skaisti, ja tas ir arī tāpēc, varbūt kāds neaizdomājās, cik īstenībā tie cifari ir lieli, tāpēc es jums gribēju parādīt, kā tas ir mūsu acīm un kāds ir mūsu makam. Un, protams, potenciāli, ja mēs iesējam tur atkal pēc tam vasarās, jā, pulsim kaut ko, bet neviens nezin, kāds būs atkal pavasaris, cik labi izaugs, ko mēs nopulsim. Un, protams, kaut kas tiek zaudēts. Tā kā tas tādā ātrā skrējienā cauri tam, lai daudz jūs neaizkavētu un negarlaikotu, bet jā, nu, tas... Tas ir diezgan sāpīgi, un mēs saprotam, ka mums ir kaut kas jādara, jo tas ir ne tikai stalprieši, tās ir tālākas tirnas. Citos Latvijas reģionos tie ir tālāk putni. Ja nebūtu uznācis Afrikas cūka mērs, mēs šobrīd vispār nesaprastu, ko tām meža cūkām darīt. Un tas ir tas, ko pieminēja Mārs par to, kad mēs kaut ko sargājam, skatījos nesen. Ziņās par jūras kraukļiem, varbūt kāds redzēja, sargājam, un tagad tik ļoti esam sasargājuši, ka mēs nezinām, ko darīt, noposta jau veselas teritorijas, pilnībā noposta, ja, tā kā, nu, arī šeit ir tas, ka tā, mēs saprotam, nav arī lamupāta selekcija, ja, kaut kā visiem liekas, ka šis ir, bet kaut kā atrast to līdzsvaru, un kaut kā saprast, varbūt mūs kā saimnieks, ja, kāpēc dažbrīd varbūt ir tā dusma, kāpēc dažbrīd ir tas, ja, jo tas tie cipari ir, nu, viņi ir tādi, kādi ir, un ejot uz tiem laukiem un skatoties, un ir arī tāda bezspēcības sajūta, ja, tad, kad tu šos te visus barus tur redzi, un mēs darām visu, lai mēs izaudzētu, lai mūsu lauki būtu labi, skaisti, lai mēs varētu maksimāli nokūt, un tad ir šis. Tā kā es ceru, ka šī diskusija varbūt ir tikai sākums tam visam, lai mēs kopā kaut kā rastu kādus risinājumus. Un, es gribētu arī aicināt mediju kolektīvu vadītājus, nebaidīties no mums un komunicēt ar mums, jo tā komunikācija iet kaut kā ļoti grūti. Un komunicēt un mēģināt rast risinājumus, ja ir dažādi varianti, kā mēs spējam viens otram palīdzēt. Es saprotu to, ka mēs nevaram pateikt, ka mēs 100% izdarījās uz to, ka nebūs nekādu postījumu. Nē, tas nav tas, ko mēs sagaidām, bet izdarīt maksimālo darbu, lai mēs, lai tas rezultāts nebūtu tik. Jo, ja kurā brīdī, kad mēs uzņemamies kādas saistības, tomēr mums ir arī atbildība otrā pusē. Mums ir ar medību klubiem parakstīti šie te medību tiesību līgumi, kas tomēr kaut kādu saistību arī uzliek. Mēs nekad neesam gājuši un teikuši, jā, vai šito, vai to, vai jūs nedarat tā, bet nu, mēs ceram, ka visu kopā mēs kaut kā mēģināsim to risināt. Jo, ja mēs nedarīsim neko, tad būs slikti. Kā teica viens vīrs, draugi, nav labi. Paldies tas no manas arī visiem. Jā, labdien. Paldies, prieks redzēt jūs tik uklāt skaitā.
Paldies organizatoriem par šo diskusiju un es domāju, ka tā šī ir pirmā, manuprāt, ja šāda veida. Jā, tas ir izcili, jo mēs arī ar Jāni, tas ir Baumaņa Jānis, vairāk kārt esam runājuši, ka ir nepieciešama šāda diskusija, lai mēs saprastu labāk viens otru un beigās nonāktu pie kaut kāda rezultāta, bet es Mārti tev nepiekrītu par to, ko tu teici, ka šodien, pēc šodienas diskusijas nebūs rezultāts. Rezultātam vienmēr ir jābūt, bet katras diskusijas savādāk tā ir tāda tukša papļāpāšana, un tad labāk es eju pie mācītāja, tur izsūdz viņam grēkus, ja, un tur es zinu, ka viņš dažkārt mums arī palīdz un atsūta lietu, ja, kas mums, protams, nodara. Bet tā tad, jā, protams, medījumie dzīvnieki nodara arvien lielākus postījumus, un varbūt šodien nedaudz par divām sugām es pafilozofēšu. Tātad mežcūk, jā, tika pieminēta, kad mēs nebūtu zinājuši, ko darīt ar šo mežcūk blīvumu, kas bija 14. Gadā. 70 tūkstoši, kā vārdā šī populācija tika izaudzēta, grūti pateikt, es neesmu atradis materiāls vai kaut kādas vadlīnijas no normatīvu aktu puses, ka mums kaut kādā termiņā ir jāsasniedz kaut kāds mežcūku blīvums ar mērķi tādu un tādu. Nav bijis, bet 20 gadu laikā, ko tu Māri teici, mēs iebraucām grāvī, nu tad tas ceļš ir bijis ļoti plats, pa kuru mēs esam braukuši, mēs 20 gadu braucām, cūku gadījumā 14 un iebraucām tajā grāvī. Jā, paldies Dievam, kad bija, nē, labi, nezinu, kam paldies Dievam, mums jā, jums varbūt nē, bet apzināti vai neapzināti Sāfriks cūku mērķis pie mums atnāca, viņš ir noklausījies nu jau 10 gadus, un rezultāts ir tāds, ka šī populācija šajā līmenī, šeit jūs pat redzat, ka uzskaita ir mazāka kā nometītais, tas nebūtu nenozīmē, ka metnieki ved no Lietuvas vai Igaunijas un noraksta šeit, bet vienkārši populācijas uzskaits notiek uz 1. Aprīli, un nomedīšana ir fakts tiek kontrolēts pēc gada, tas nozīmē to, ka populācija ir ļoti labvēlīgā vidē, viņa spēja sevi atjaunot ļoti ātros tempos, un to mēs labi zinām, attiecībā uz mežcūkām, bet sausais atvaļums ir tāds, ja mēs medniecība plus Afrikas cūku mērķi šo populāciju samazināja līdz šim līmenim. Vairumā, manuprāt, medību iecirkņu populācija bija nonākusi nulles līmenī, ir daži tikai, jā, ja, daži bija medību iecirkņu, kuras varbūt neskārā cēmas. Tātad sugas apsaimniekošana šobrīd ir tikai mednieku ziņā. Cik liels blīvums būs, cik nebūs. Vai es viņus taupīšu vai netaupīšu, es jums varu pateikt priekšā netaupiet, kamēr ir Āfrikas cūku mērķis. Un līdz valsts meža dienas, ne, bet pārtiks veterinārā dienas noteiktajam blīvumam, mums vēl tāls cešējams. Un runas par to, ka mēs tagad nomedīsim pēdējo meža cūku, īsti korekts nav, to mēs neizdarīsim. Bet kas līdz tagad šim visam procesam mums nāca? Ja mūsu populācija samazinājas no 70 tūkstošiem uz 20 tūkstošiem, tātad 50 tūkstoši kritums populācijā mežā, tad šeit mēs redzam 53 tūkstoši kritums ir arī mājas cūkā. Skartas ir 83 saimniecības. Tā ir skaitā arī šajā apvidū divas vai trīs noteikti. Process, likvidācijas process ir ļoti nežēlīgs un nepatīkams. Līdz ar to pirms jūs savā medību kolektīvā izvēlaties saglabāšu, pataupīšu, lai man būtu uz Ziemassvētkiem. Domājiet, ko jūs darat, jo jūs arī tautsaimniecībai nozarei nodarat tādējādi gan finansiālas izdevumus, gan arī pilnīgu saimniecības likvidāciju. Tālprieži, kas mums ir ar līdzvērtīgas skaitļas? 14. Gadā meža cūku 70 tūkstoši, šobrīd tālprieži populācija 70 tūkstoši. Kā vārdā? Nezinu. Viens no rezultatīviem rādītājiem no šodienas taviem vārdiem ir tas, ka tu atzini, ka blīvums ir palielu. Blīvums ir palielu. Tas, ka mēs esam palielinājuši šo populāciju, super,
kā zaļie uzskata mūsu piesārņotajā Latvijā, mēs savu faunu tomēr spējam uzturēt, bet ja viņa šādā veidā tika attīstīta, tas nozīmē, ka tā vide ir labvieldīga, barības bāze ir pietiekoša, lai viņa uzturētu šādu produktivitāti līdz brīdim, kad 15. Gads Latvijas valsts meži sāk investēt preventīvajos pasākumus. 24. Gads 5,76 miljonu. Kāpēc? Kāpēc mums ir jāatdod šādi naudas resursi preventīviem pasākumiem? Un ja šo jautājumu uzliks uz galvas 100 galvām Saimā, kur mēs ieguldam 6 miljonus preventīvos pasākumus, saglabājam līmumu vai atdodam šo naudu Ukrainai, ticiet man, balsojums būs par labu Ukrainai. Tātad, ja jūs kā mednieki atzīstat, ka līmums ir pa lielu, mēs redzam, ka preventīvie pasākumi pieaug turklāt šodien uz galda tiek likts arī Eiropas komisijai Latvijas piedāvājums attiecībā uz SEG emisiju samazinājumu, klimata neutralitātes ieviešanu, kurā ir plānots apmežot 300 tūkstošu hektāru. Uz ko meža īpašnieku biedrība pasaka, mēs pie šādu dzīvnieku līmumu to izdarīt nevaram. Tad kā? Ir jāmeklē kompromis, par ko arī Māris teica, un varbūt mēs varam sākt ar šo mazu miņos. Un izējam uz 15. Gadu blīvu. Uzliekam sev mērķi. Ja Latvijas valsts meži, kam es uzticos viņu kvalitatīviem un kvantitīviem rādītājiem, ir sākuši investēt prevencijā 15. Gadā, izējam uz 15. Gada blīvu. Un tad skatāmies, kāda ir postījuma tolerance. Pilnīgi pareizi, mežsaimnieki, lauksaimnieki neiet uz nulles postījuma tolerance. Mēs neejam uz to, kad ir jānomedī pēdējais dzīvnieks. Bet šeit ir smags darbs priekšā, kāpēc? Tas, kas man lika aizdomāties, ir šie divi skaitļi. Nomedīšanas apjoms pēdējos divos gados. Limits 28, nomedīts 24. Limits 32, nomedīts 24. Es izdaru secinājumu. Šis skaitlis ir pašreizējā mednieku maksimālā kapacitāte, ko viņi spēja nomedīt ar esošajiem resursiem. Limits iet uz augšu, nomedīšanas apjoms būtiski nemainās. Tātad populācija ies augšā. Vai šie skaitļi ir objektīvi? Mēs to nezinām. To, ko mēs šogad zināsim, nomedīšanas skaits. Tātad caur medni mēs viņus identificēsim, tur nebūs 100%, tas ir skaidrs, bet virs 95% precizitāte tur būs. Bet ar ko viss medību cikls ikadējais mums sākās? Viņš sākās ar uzskaitu. Un pēdējās divās nedēļās notika šīs darba grupas, kuras lēma par limitiem un vienīgā virsmežniecība, no kuras man nāca sūdzības, tā ir šī. Dienvidu ziemeļu kursiem, tagad viņi ir gan apvienota, ir viena, bet tātad kādi ir mērķi medījumo dzīvnieku uzskaitē? Tātad populācijas kontrola, bioloģiskā daudzvietība, ekonomiskā ietekme, samazināt postījums, lauksnieks un mežsaimniecības nozarē. Tāds ir mērķis. Kāpēc tie dzīvnieki tiek uzskaiti? Kādi mums ir uzskaits veidi tiešie un netiešie? Kas mums parasti notiek? Mums ir netiešā uzskaita, vadoties pēc ekskrementiem un pēdām. Plus statistiskā analīze, matemātiski modeļi. Ar to es izskaidroju arī šos skaitus, kas ir populācijas novērtējums. Kādi ir izaicinājumi un risinājumi attiecībā uz metodu? Ņemot vērā to, ka mēs nedzīvojam akmens laikmetā, tehnoloģijas attīstās, ir bijuši vairāki pavasari, kad nevar veikt šo kontrolu uzskaiti, jo
sniegs nokus, ekskrementi ir izkusuši, pēdas nav. Tātad kontrola uzskaita veikt nevar. Bet mums, jums un mums ir pieejams citas tehnoloģijas šodien. Mēs varam ar tiešo metodu konkrētā vietā aizbraukt, identificēt vakarā, cita tur ir tie dzīvnieki. Jau konkrēti saskaitīt. Mūsdienu tehnoloģijas to atļauj, līdz ar to ir tikai vajadzīga labā griba. Valsts meža dienesta darbiniekiem pasakot, ka viņiem nav resursu, viņi to nevar atļauties, piedodiet, bet tas ir viņu viens no uzdevumiem, veikt šo uzskaitu un analizēt populāciju līgumu. Tas ir valsts uzdevums. Tā kā tas ir arī solis, kur mēs varam iet, lai konkrēti jau risinātu šīs lokālās problēmas. Attiecībā uz šo reģionu. Nomedīšanas datu 23. 24. Papildu limits kopumā valstī brieža sugai 1133, no kuriem 70% ir Kurzeme un Zemgale. 70% tiek paprasīti papildu limits. Ar nomedīšanas koeficientu 80, vairāk kā 80%. Tad kāpēc man ir jādzird kaut kādi argumenti, no valsts meža dienas, ka viņš nevar konkrētā vietā Kurzemes reģionā iedot atļaujas. Kāpēc? Ja visi šie skaiti liecina par to, ka tas ir vajadzīgs, ka tur ir problēmas, ja viņi ir prasījuši papildu limitus, tātad tur ir problēmas. Nākošais. Kopā izsniegs 31 tūkstoši, nomedīts 24, starpību 7 tūkstoši. 7 tūkstoši ir precīzi tik, cik ir pamata limits Zemgalē. Tas nozīmē, ka gadā mēs nenomedījam vienas virsmežniecības pamata limitu. Kur viņš paliek? Viņš nav tā kā valsts budžetā. Kā pienāk gada beigas, nav kaut kur izkūt. Ja? Ja es tērēju savādāk izkūt. Nē, viņš paliek dabā. Viņš veido šo pieaugumu. Risinājumi. Medību intensitātes palielināšana. Tas, kas tika pieminēts, hobijs. Ja man arī ir daudz hobiju, bet ja es ar šo hobiju kādu dienu nenodarbojos, tad cietējs ir maksimums mazumtirdzniecība. Nu, ja jūsu hobijs ir saistīts ar alkoholu, tad nu, vēl veselības iestādes būs cietēji. Ja? Bet viņš neietekmē citas personas. Viņš neietekmē lauksaimnieku, viņš neietekmē mežsaimnieku. Jūsu hobijs, diemžēl, atsaucās, ir saistīts ar citām nozarēm. Jo ir joprojām medību kolektīvi, kuri, jā, viņi aizbrauc sestdienās, svētdienās, bet tad, kad ir postība, man nav laika, es nevaru to atļauties. Par to ir jābūt. Medību efektivitātes palielināšana, tas nozīmē, ka mums ir jādomā, kā uzlabot šo nomedīšanas procentu efektivitāti. Nezinu, praktiskās nozarbības, ir dažādi veidi, ja, kā to var pilnveidot un attīstīt, analizēt gaitas medību efektivitāti pret zinēju medību efektivitāti. Nu, tur ir varianti, kur izvērsties. Piebarošanas, pievilināšanas noteikumu pārskatīšana. Viens no punktiem, kas ir aktuāls, un nejauksim piebarošanu ar pievilināšanu. Tas, kad jūs brieža sugai vedat uz mežu draudus un vietas, tas nebūtu nenozīmē, ka jūs samazinat postījumus. Tādējādi jūs postījumus palielināt. Kāpēc? Tāpēc, ka šim atkaram autojām ir cita fizioloģija. Par to, cik pret vienu graudu vai vienu vienību vajag viņam citu barības veidu, lai viņš funkcionē. Mārtiņš jums labāk var pastāstīt. Bet tur ir vajadzīgs vesels semināra cikls, lai jūs saprastu, kādu parības veidus, izvietojot konkrētās vietās, jūs varat palielināt savā medību iecirknību līvumu, tai pašā laikā samazinot postījumus. To var izdarīt, bet tur vajag izglītoties. Reālai situācija atbilstoši limita sadala. Es ceru, ka vēl Kurzemes reģiona virsmežniecība pārskatīs esošos limitus, kas tika apstiprināti pagājušā nedēļā.
un šīs sūdzības pazudīs no dienas kārtības, jo es neredzu to pamatojumu, lai viņiem iedotu bāzi trīsreiz mazāk nekā pagājuši, kad viņi ir nometījuši. Un tur izmantot šo tiešo uzskaits metodu, aizbraukt uz konkrētām vietām un paskatīties. Pat nebūs jātērē naktas stundas, pietiks ar vakara krēslas stundā. Tātad medību uzskaits metodi, ka saimnieciski ekonomiski pamatotais blīvums. Tātad, ja jūs spējat ar meža zemes īpašnieku vienoties, ka šajā uzskaits vienībā vai medību iecirknī primārais ienākuma avots būs pamats medības un no tā gūti ienākuma, jūs varat turēt blīvumu, cik jūs gribat. Bet ja tur ir mežsaimnieciskā darbība, kas ir koku audzēšana vai lauksaimnieciskā, labības audzēšana, tad, diemžēl, visticamākais mums būs jānonāk līdz kaut kādam optimālajam blīvumam, pie kura postījuma procents ir tipu un tipu procenti, kas apmierina saimnieciskās darbības veicējs, un tai pašā laikā arī jums ir iespēja medīt. Un tālāk ir daudz punkts, tur ir iespējas jums savus priekšlikumus sniegt, bet to, ko es negribētu, lai mēs atkal nonākam līdz kaut kādu normatīvu aktu grozījumiem. Kāpēc? Tāpēc, ka gala rezultātā trīs zālē sēdošos ļoti skaidrs zina, kas piedalās darba grupās, un jūs vienkārši normālus veču savā starpā sarīdat, un mums jau tur ir jācīnās pie galda. Esošie instrumenti un iespējas ļauj veiksmīgi saimniekot medību iecirkni, lai mums nebūtu jādomā par normatīvu aktu grozījumiem, jo ik viens normatīvais akts ir birokrātiskais slogs. Tēmekļiem ir tēma aktualizēta vienkārši šī sezonas laikā, nav laika viņu virzīt uz priekšu, bet Bernas konvencijas 8. Pāns nosaka ierobežojums attiecībā uz aizliegtiem rīkiem un paņēmieniem un ierīcēm. Bet 9. Pantā ir skaidri pateikts, ka katra dalībvalsts var ieviest izņēmumus attiecībā uz 8. Pantu 4. Pielikumā minētajām metodēm, pamatojoties viens no punktiem, lai novērstu nopietnus labības mailogu, mežu, zvejas vietu, ūdeņu un citu īpašumu veidu postījumus. Tā kā mēs viņu aktualizēsim, lai arī šī problēma pazūkums dienas kārtības, lai jums ir vieglāk veikt savu uzdevumu. Paldies! Man savs Māris Vitlers, es pārstāvu, esmu metnieks, pārstāvu apdrošināšanas nodaļu arī. Daļa no jums mani zina, tāpēc, ka es darbojos galvenokārt ar sējumu apdrošināšanu. Mēs runājam ar Aivu, es braukāju pa Latviju, drošinot sējumus, gan rapsi, gan rapsi. Sastopos ar meža zvēru postījumiem un to, cik daudz maksā vai nemaksā par tiem apdrošinātājs. Protams, visbēdīgais stāvoklis no apdrošinātāja viedokļa ir konkrēti Kurzemē. Nu, daļās Zemgales, kas ir tuvāk Kurzemē, tas te Kalsa pauci un uz šito puse arī ir bēdīga situācija. Ko dara apdrošinātāji? Apdrošinātāji līdz šīm, kas apdrošina sējumus, viņi apdrošina meža zvēru postījumus ziemas periodā. Dažs labs apdrošina arī, teiksim, pudu postījumus kā kurš, bet nu, ziemas periodā tiek apdrošināts meža zvēru postījumus. Apdrošinātājs apdrošinot meža zvēru postījumus principā tagad, jo sejuši Kurzemes reģionā, pārējos reģionos apdrošina krieti mazāku meža zvēru postījumus uz zemnieku. Apdrošinātājs rēķinās ar to, ka tas viņiem būs zāģis. Tāpēc apdrošinātāji, ko dara viņi, vairums dod limitu, pa kādu summu maksimums tu vari dabūt par meža zvēru postījumiem, ja tev iestājas šis risks. Nu, kā jau teicu, tad viņiem pa lielam kā klāgatiem, citām saimniecībām parasti līdz pat puse nepietiek tiem postījumiem, ko nodara meža zvēru. Ja?
Un šis te, šitē, to, ko sēdz ziemas perioda apdrošinātājs, nekādā gadījumā, es vairums runāju par apsē, ja, jo tā ir lielākā problēma, nekad nepietiek, lai nosaka tās izmaksas, par kuru par hektāru runāja ar. Otra lieta, teiksim, šo šī ziema ļoti labi parādīja, nu, kā mēs droši vien zemnieki zinām, ka vissliktākā situācija ar pārziemošanu bija Piedzemē un Latgalē, ja. Vietēji arī zina to, ka diezgan slikti, nu, atsevišķi lauki, atsevišķas vietas, rapsis slikti arī pārziemoja šeit Kurzemē. Zemgalē tā bija mazāka problēma. Un mēs apsakojot, nu, es braukājot arī šeit apkārtnes, gan uz ziemeļiem no Saldus zemniekiem, gan šeit, apsakojot laukus, nonāca pie kāda secinājuma. Viena no galvenām lietām, kāpēc nepārziemoja rapsis šī reģionā, bija tā, viņi vispirms nograuza rieži, un tad bija augstā ziema. Ja nebūtu nograuzis tur, kur nav nograuzuši zvēri, tur vairums gadījumu raps ir. Tur, kur ir nograuzušies pirms jau sākot ar novembri, pēc tam, kur uztika pirmais sniegs un iestājas augstums, tika nograuzts, vai tas bija kalsa laikā un tā tālāk, viņš vairs neatdzīvojās. Atkal otrs paradoks no otras puses, runājot par zvēru postījumiem, ir tas, ka citus gadus zvēriem nograužot kaut kas jau tur izauga. Šī ziema parādīja to, ka tur praktiski nekas neizauga, jo vispirms noēda zvēri, un pēc tam ziema līdz galam izdarīja darbu iznīcinot, kas tur vēl bija palicis. Ja? Ja nebūtu bijusi šie postījumi, visdrīzāk, ka ziema nestāja nogalināt šos trakšus postījumus. Skatoties nākotnē, apdrošinātāji uzskata, teiksim, un tas, es domāju, mums visiem ir saprotams, meža zvēru postījumu risks ir kontrolējums risks. Kontrolējums kāds zemnieku, ko var likt cētas, nezinu, pielietot lielgabalus, bet viņi nedrīk šaut, ja viņš šo mednieks. Viņš nedrīk savā teritorijā medīt tos dzīvniekus, ja viņi ir pa daudz. Ja? Viņš var izdarīt. Kā parāda pieredze par sētām runājot, nu, te viņi vēl nav tā baigi apguvuši, bet vienalga lec pāri, paskatoties dažām saimniecībām, kurām ir laukiem apkārt sēts jau vairākus gadus, mēs zinām to, ka tad, teiksim, 3-4 gadus atpakaļ, tas sēti ļoti labi nosargāja pret mežu dzīvniekiem. Bet viņi arī bija mazāki tādī momentā. Tagad viņi lec pāri, liek pa apakšu, lai vienkārši šturmē un nones viņu. Ja? Un tad sākās otra problēma. Situācija ir tāda, ka, ja viņi nonešot sētu, tad dabūt viņus pēc tam ārā ir daudz grūtāk. Ja? Nu, mēs zinām to, es domāju, mednieki to arī ļoti labi zina. Ja? Rezultātā ir vajadzīga atkal mednieku palīdzība. Jautājums ir, cik tad mums viņi ir. Ja? Un manā skatījumā, skatoties visur Latvijā, ir kolektīvi, kas ļoti labi spēja pildīt arī Kurzemē mednieku pienākumu, mednieku kolektīvu pienākumu. Turpretī, turpat blakus, ir vedība kolektīvi, kuriem ir svētās cūkas vai svētie brieži vai vēl kas svētais. Ja? Nu, es to varbūt tā bišķi izpušķojot, ja? Bet nu, es saku, es esmu mednieks arī vienlaicīgi. Ja? Un es arī redzu, kā tieksim, manā kolektīvā kāds ir un kā ir kaimiņu kolektīvā, kur ir, piemēram, svētās cūks, jo mums ir uznācis otrais ACM vilnis. Līdz ar to, es domāju, ka, piemēram, par to runājot, par medību kolektīviem, nu, teiksim, runājot šeit, es izsaku savu viedokli, jā, nemetu nevienu dārziņā. Es uzskatu vēl joprojām, ka atbildība galvenokārt par postījumiem ir jāuzņemās medniekiem. Es nevainojos uz sveru atbildību. Tāpēc, ja mednieki neiet un nemedī, vai viņi netrīk šaut šito vai to, nu, tur atkārt kurā. Nu, piedodiet, nu, zemnieks tur var izstiepties, sarauties, viņš nevar kontrolēt šo populāciju. Manā skatījumā mednieki, ko es atvainos, lauksaimnieks, saimnieks, nu, viens varbūt bišķi vairāk, viens varbūt bišķi mazāk, bet dara tas, kas viņam ir jāsaka. Ja, lai kaut kā, nu, kontrolētu šo te risku.
Ja? Tāpēc es domāju, ka medniekiem vienkārši jāmet viss šitas te pasākums par to, ka ir tagad selekcija jānodarbojās pie malas vienreiz un jāmetī. Jūs arī šeit. Ja? Ar selekciju var nodarboties Vidzemē, Latgalē, kur to brieža ir maz, tur viņiem lieta ir cita, tur varbūt reizēm paliek jau vietā mums vairāk aļņi, protams, lāči, rīts būs jāregulē arī droši vien. Tā, bet es domāju, ka šeit ir jāpieķerās ritīgi klāt šim jautājumam un jāsmazina šī populācija. Es domāju, ka visi par šo, kas ir manis bišķi, par to ir runāts. Ir, protams, jautājums, kā mēs to varam atrisināt. Pastāstīšu tagad otru lietu, ko es gribēju pastāstīt. Te pat dažas, nu nav baigi tālu jābrauc, ir Lietuva, ja? Nu, viņiem arī meši, tepat pāri, viņiem ir lauki un tā tālāk. Zinu vairākus saimniekus tur, neviens tā nebļauj, kā šeit ir problēma. Ne jau tāpēc, ka viņiem nebļauj un ir problēma. Viņiem šādas problēmas tik daudz nav, nu vismaz tādā apmērā. Viņi uzskata, ka 10% tā ir jādod apakaļ dabai, pārējo pašiem jātiek galā. 10% zemnieks neko nebija. Es viņiem jautāju, kā jūs paši tiekat galā ar šo jautājumu? Nu, kāpēc jums nav? Saka, mēdnieki strādās super. Es saku, kāds ir. Nu, viņas, es apmēram izstāstīšu, nezinu visas detaļas, ja, bet apmēram izstāstīšu. Tātad, vispirms ir... Pēc līkumā mednieks par 60%, mednieku kolektīvs par 60% ir atbildīgs par mežiem vai lauksaimniecības zemēm nodarītiem postījumiem. Tas nozīmē, jo tas ir tas, ka ja tur zāģis ir, teiksim, 100 eiro, tad medību kolektīvam jāmaksā 60 eiro no šādai. Nu, protams, tur ir kaut kāda metodoloģija, kā nonākt pie šiem cipariem, tad medību kolektīvam jāmaksā 60 eiro. Nu, 60% ir no 100%. Ja? Medību kolektīvus apdrošinātājs. Mūsu Latvijā pašlaik es neredzu šādu iespēju. Es runāju civiltiesisko atbildību saņemt medību kolektīvu. Nav iespējams tikai tā rezultāta, kāds mums ir. Ja? Jo vairums gadījumu atbildība par to, kad nav, kad ir šie zaudējumi mežiem un lauksaimniecības zeme, ir jāuzņemās. Medību kolektīvu, bet no viņa nav ko paņemt. Kāds labums apdrošinātājs maksās pa labu, pa kreistā, ja tas pats ir, nu, pa lielums tas pats, kas ar mežu zvēru postījumiem, ko maksā apdrošinātājs. Viņš zina, ka viņš maksās kā no lielgabali, ja tur ir limits 50 tūkstoši, viņš samaksās lauksaimniekam 50 tūkstoši. Tur nav arī. Tāpēc apdrošināšanu pašlaik dabūt nevar. Varbūt kādi ko varētu, bet ja arī var, tad viņi būs ļoti, ļoti dārgi šī apdrošināšana, ja? Medību kolektīvi. Tad mēs nonākam to, ka, ko vēl, kas vēl Lietuvā notiek. Tātad, ja medību, ko tāda divi varianti, ja ir iestājušies zaudējumi zemniekam vai mežiem, ja? Nu, mežu īpašniekiem, 6% jākompensē. Tātad, ir divi varianti. Vai, nu, ja ir apdrošināts medību kolektīvs, to maksā apdrošināšanu, ka rezultātā nākošu gadu tev būs prēmiju par to, lai to pašu apdrošinātu augšā, vai maksā pats medību kolektīvs biedri, dabūt samesties un samaksāt šo te naudu. Bet kas notiekās, un tās esot likumdošanā noteikts, kas notiekās, ja medību kolektīvs nesamaksā šo naudu? Medību kolektīvam tiek atņemtas visas medību tiesības. Nu, plātības to jau tiek atņemtas, ja? Mums pašlaik šāda te pamatojuma nav, bet, nu, es teiksim, redzot savā medību kolektīvā, kas ir otrā Latvijas pusē, Vidzemē, kā tur mums kaimiņos notiek un tā, ko es redzu, jūs varat piekrist, varat nepiekrist, bet man tāda sajūta ir tāda, ka medību kolektīviem daudziem interesē viena lieta – saglabāt līgumu ar vasku, nu, Latvijas valsts mežā. To līgumu. Tad zinēja medībās, mēs maucam višķišiem visus mežus, cenšamies izdarīt tas labākā. Tas, kas notiek zemniekam, baigi nesatrauc. Jo tur sankcijas kādas plielam nav, nu, ko var izdarīt? Nu, plielam jau neko. Zemnieks, nu, labi.
pasūtēties. Tas arī viss. Ja? Tāpēc mēs runājam katrs šeit par to, kādi varētu būt varianti. Protams, pirmais ir to, mēs skatāmies to, ka zemnieks arī izdara maksimumu, ko viņš var, lai pasargātu savus laukus. Ja? Nu, no to, ko viņš var izdarīt. Tad, kad mēs runājam pie medniekiem, es domāju, ka jā, mēs sāksim daudz vairāk, nu, sāksim ierobežot populāciju un samazināt nopietni. Tad es domāju, Danīs to var arī redzēt, vēl jau vairāk, ka tad ir mēdnis, varēs redzēt, kura medību kolektīva labi strādā. Es domāju, ka šo te informāciju varētu dabūt noteikti, varētu kaut kādu vienoties, dabūt apdrošinātāju un šos te medību kolektīvus apdrošināt. Ja? Nu, šādi te variants varētu būt, ja? Jo viņi darbojās, būs atdošu, varbūt sākumā būs dārgāk, bet sam noteikti, ka tas būs lētāk. Ja? Ja nebūs šo gadījumu un šo te lielo pretensi. Ja? Pāršis, kā jau teicu, noteikti 40% esot Lietuvā. Ja? Līdz ar to tas pāršis ir diezgan liels. Nu, līdz kuram zemnieks nevar pie jums nākt un vai pie mums nākt un prasīt atliecību. Nu, atliecību. Otra lieta noteikti, ko mēs varētu darīt, ir, ja mēs, kā mednieki, mums svarīgi ir vas teritorijas. Nu, vasam tagad es arī dzirdēju, ka ir lielāka zaudējuma līdz ar to briežu populācijas. Varbūt var to, tā ir valsts institūta, nu, ne institūcija. Valsts kapitāla sabiedrības atvainojos, ja mednieki su, nu, teiksim, kā tur esot, ka trīs reizes tev ir vēstule no vasa, tad tev platības nospaliks. Tā bija kaut kā, ja, līgumos sapināts, ja. Varbūt var, ja trīs reizes ir sūdzība no zemnieka, tad arī var zaudēt vasa teritorijas. Pa piemēru. Tas ir tikai sankcijas, bet ja tu zaudē, nu kā daudziem medību kolektīviem, tās ir lielākās platības, kas ir, jo sevišķi mežu platības. Latvijas valsts mežu, ja? Es par piemēru to saku. Es nesaku, tā tam jābūt, mēs meklējam risinājumus. Dārziņa kungs teica to, ka mēģināsim neiesaistīt likumdošanu, tur visādas izmaiņas vai. Es domāju, šis ir viens veids, kā mēs varam viņu sapiet. Nu, neiesaistoties tur, ja? Latvijas valsts mežiem ir interese, lai viņu mežus vairāk sargātu. Zemniekiem ir interese, lai viņu teritoriju sargātu. Tur, kur vienā vietā ir lauksaimniecība zem, tur pat blakus ir meža. Lauksaimnieks ar mežkopi ir sēž vienā laivā šakartā. Ja? Līdz ar to varbūt šeit ir tas veids, kā varētu kaut ko domāt. Bet, nu, man liekas, ka tas, ka es te runājām, un es to arī, nu, savā galā redzot, un došiem, ka šeit es pats, nu, par piemēru, ja, viens medību kolektīvs dod vaļā normālu medību, nu, tur ir sargā laukus, mežus un tā tālāk. Nu, tas briedis, ja tagad viņš zina, tas bars, kad atnākot šeit, nu, vārds var tā atrauties. Kā mēs runājam, tie brieži nav muļķi. Viņš saprot, kāpēc man jānāk šī medību kolektīva teritorijā, ja blakus ir kolektīvs, kuram ir dzīvi vienalga, iešu turēs. Ja? Un tas arī to, ko viņi dara. Es domāju, šeit apkārtnītis ļoti labi redzams, ja? Kā tas notiekas. Ja? Un tas pats attiecas uz lietu. Viņi ir patriekuši ļoti daudz tos briežus, viņi ir atnākuši uz šajiem. Tāpēc, ka šeit īsti bija nu, lielākā daļa, viņš liek mierā. Ja? Tāpēc, es domāju, tas, ko man teikšu apdrošinātāji, pa lielam meža zvēru postījumu apdrošināšanu tuvākā laikā beigsies, nu tā nebūs iespēja. Jo, teiksim, šo ziemu maksāja par meža zvēriem, nu tas standarta procesa apdrošinātājiem. Tur samaksā tik summu kopā par meža zvēru, bet ļoti liels izmaksas bija par pārsēdošanu. Viņi saka, nu mēs nevaram visu to visu pavilkt. Ir jautājums, vai mēs kaut ko nogriežam nost, vai ieliekam baigot ciparu, ja? Vai arī viss tas maksā nenormāli dārgi. Tu kopā visu pakete, ja? Tad ir, ja dārgi pagājuši gadu vētra, pagājuši gadu sausums, šoziem nepārziemošana, tagad pavasarī maijā krūses, nu, te viņas varbūt ir mazāk, tur vidienē no ziemeļiem, no salas, mums pietiekoši daudz, apdrošinātāji arī.
Apdrošinātāji nav labdarības organizācija. Tāpat kā zemnieks nav labdarības organizācija. Apdrošinātājiem ir biznes, zemniekiem ir biznes. Ja apdrošinātājiem galī neiet kopā, viņš vienā dienā pateiks zemniekam, es tev to vairs nevaru apdrošināt. Visdrīzāk tas, ko viņi runā par to, ka meža zvēru risku vairs nevarēs dabūt. Tātad viss, kas ir jādara medniekiem. Oļa lieta, ko man ir ieminējuši, es aizmirstu to sākumā pieminēt, ko man ir ieminējuši apdrošinātāji, viņiem tas, nu, tad, ka viņi arī dzird kaut kādā tur plānā par mednieku nedarīšanu vai nu, ienākumu nepildīšanu, viņi kurā katrā momentā būtu gatavi vērsties ar regresu, teiksim, viņi izmaksā X saimniecībai 10 tūkstošus, viņi ar regresu vēršās par medību kolektīvu un prasa to naudu no medību kolektīvu. Protams, viņi apzinās, baigi daudz, ja tu to viņu nedabūsi. Ja? Varbūt kādā kolektīvā tur ir, tā, bet kolektīvos, kur ir nauda, tur nav problēma arī, es pieļauju, kad ar to apmedīšanu tik daudz. Ja? Kaut gan arī esmu, nu visādi. Ja? Bet neko jau nevar tā medību kolektīvu paņemt. Neviens biedrs jau nav parakstījis to, ka viņš ir atbildīgs un ies un medīs. Bet fakts ir tāds, ka ir, nu, kaut kādā momentā viņi to var izdarīt un pacelt šo te vēl augstākā to līmenī, šo te diskusiju arī viņi varētu. Varbūt tas ir vajadzīgs, es domāju, ka nav. Es domāju, ka mēs paši varam šī kaut. Ja? Tā kā, tas ir mans redzējums, tas ir tas, ko es zinu no apkārtnes, bet to, ka kaut kas ir jādara, es domāju, ka mēs visi kopā varam jau šodien kaut kā tikt uz priekšu un kaut ko izdarīt. Paldies, Nisēdās! Oh, labdien visiem! Es esmu Ulvis Frīdenbergs un pārstāvu Kurzemes virsmežniecību no šī gada 1. Aprīļa un amats ir virsmežniec. Tā kā mēs esam, var teikt, jauna struktūra vienība un zināmā mērā daudz ko jaunu arī izbaudām jau šajā pavasarī. Un tad, kad atnāca uzaicinājums atbraukt uz šeien, un kur tiek saicināt kopā tik daudz nu, jaužu, zināmā mērā tas ir rādītājs, ka ir kaut kāda problēma, kur ir jārisina visiem kopā, nu, sanākot un spriežot un beigās pieņemot kaut kādus nu, visiem pieņemamus lēmumus. Un man tā iepriekšējā pieredze principā ir bijusi tāda, ka jebkurā gadījumā, vai tas ir tikai divu kolektīvu vai kolektīvu un īpašnieku strīds, jeb nu, domstarpības, un jebkurā gadījumā, tad, kad tiek vests sarunas pie galda, ja, iznākums vienmēr ir bijis, un vienmēr to var arī atrast. Ir bijuši gadījumi, kad arī pilnīgi pašam ir jauņemās iniciatīvu un jāicina kopā, un kaut gan tas nav vienas pienākums kā tāds. Varbūt arī sākumā daudz runā par izstādi, paspēju arī es izskriet 5 minūtes, kā teikt, un apskatīties. Jāsaka, tiešām ļoti interesanti. Ja tas ir viena gada guvums, nu, tad tiešām patīkam tur redzēt gan labas trofejas, gan arī ļoti interesantas trofejas un arī, protams, vienkārši nomedījumi eksemplāri, kur tiek izstādīti. Nu, kā jau minēju, no 1. aprīļa meža dienestā tika optimizēts. Nu, un kā jau mums vienmēr tas ir pieņemts, tas nozīmē, ka iet uz samazinājumu kaut kādu. Un lai visi saprastu, kā tas mums ir noticies, ja, un būtu tā informācija, tādēļ arī tāda īsa prezentācija, jo tā īpaši gara es laikam arī nemāku runāt. Tātad,
Tika veikta meža dienesta optimizācija. Līdz 1. aprīlim Latvijā bija 10 virsmežniecības, ja? Bet no 5. tas ir no 1. aprīļa palika tikai 5 virsmežniecības. Un visas jūs varat izlasīt par Kurzeme, Centra, Vidzemes, Austrumu un Dienvidu. Šīs teritorijas manā skatījumā ir pietiekami lielas, un lai visu to apdūtu visām izējošām sērtām, ja, tas prasīs arī zināmu laiku. Tad nākošais solis, kas varbūt arī tieši visvairāk skar gan medniekus, gan arī īpašnieks, ir tas, ka tika likvidētas nodaļas un izveidotas mežniecības kā lielāka apakšstruktūra, kuru vada vecākais mežzinis bez apgaitas. Ja? Un principā šīs mežniecības ir novada robežās. Tā kā mums ir Saugas, Liepāja, Puldīja, Ventspils, Stalas novada, tātad precīzi pa šo novada robežām ir arī mūsu mežniecības. Tā kā, ja jums ir kaut kāda kārtojuma dokumenta lietas, ir jautājumi, tā kā pats pirmais ir vecākais mežzinis. Mežzinis, ja kā jūs varat droši griezties un saņemt kādu juridisko jeb normatīvu aktu konsultāciju, atbilstoši tā, kas, nu, kas pienākās meža dienas. Nu, un jāsaka tā, kad, kā jau iepriekš minēju, optimizācija arī samazināja mežzinu skaitu, un principā visā Kurzemē ir samazinājušies apmēram 14 mežzinu. Ja, tātad tas ir nu, diezgan nopietns darbinieku skaits, ja, kurš atkal nu, novirs teiksim, tos veicamos darbus uz pašiem strādājošajiem mežniekiem. Nu, šeit jūs redzat karti. Tādi izskatāmies, ja, kā meža dienas. To, protams, jūs varat arī atrast internetā, jo, bet es domāju, ka šeit nekāda liela komentāra. Tā ir virsmežniecības struktūra par pakļautību, vai tā varētu jūs interesēt un sīkāk komentārus, vajag, nevajag. Acim redzot, nē. Nu, tātad Kurzemes virsmežniecība, ja, vidēji vienā mežniecībā ir 11 mežziņi, tātad 11 apgaitas, un, kurā tiek kontrolēta visa mežsaimnieciskā medību uguns apsardzības darba. Tā, tas bija īsumā viss par to, ko es gribēju jums parādīt. Un jāsaka tā, ka šodien līdzi ir arī kolēģis Jānis Otmans, medību inženieris, kurš nu, pastāstīs par jums visinteresējošāko tēmu. Tas ir tātad medījumā dzīvnieku dinamikas uzskaitu un limitu apstiprināšanas gaitu. Un es jums tātad sādīšu priekšā par to, kas tad notiek ar to limitu. Ja? Tātad šādu tabuliņu jau mēs redzējām, tā ir principā tātad tendence par Latviju, jau redzējām tos skaitus, kas notiek ar grieža populāciju. Ja? Nu, tātad viņi pēdējo gadu kaut kur stabili nemainīgi, ja nomedzījām aptuveni tādā pašā procentā kā iepriekš. Ja? Tātad
procentuāli varam redzēt, pieņemsim salīdzinot ar iepriekšējo sezonu, ko mums ir nemainīgi kaut kur 80% no noteiktā limita, tas pats pēc idejas ir līdzīgi arī notiek tātad Zemgales virsmežniecībā un arī Ziemeļkurzemē. Tātad šis būs tas pats tikai par Alni. Par Alni mums tātad situācija ir diametrāli pretēja. Mēs redzam to, ka aiņu skaits samazinās. Un ir tāda problēmiņa, kad mums Kurzemē tātad Alnis tiek nometīts principā ap 70%. Neskatoties uz to, ka arī aiņu limits katru gadu tiek mazināts. Tātad šeit mēs redzam gan par Dievju Kurzemes bijušo virsmežniecību, tātad sadalījumu pa uzskaits vienībām, tātad pret limitu procentu, ja? Un šeit būs atbildīt arī uz to jautājumu par to, visticamāk, es tā domāju, ka tas ir par to, tātad ir uzskaits vienība 8121 un uzskaits vienība 8138, kurā tika veikt arī šī kontrola uzskaita. Ja? Kontrols uzskaits rezultāti, tātad mēs principā izējam un saskaitam, tātad aptuveni vienā bija kaut kāds 140 km noietiem maršrutu otrā 200. Ja? Mēs saskaitam tātad šos eksperimentus, skaitījam tātad atbilstoši procedūrai pietiekoši ātri, tie pēc sniega nokušanas, rezultāti apstiprinās tātad ar šo uzskaitu vienību nometīšanas rezultātiem. Tātad skaits ir samazinājies un nomedīšanas rezultāti abās uzskaits vienībās ir ap 50%. Tātad, nu, šeit ir par Alni, tas ir vienkārši ieskatām tātad tā partijas kurzemes virsmežniecības teritorija. Atsevišķās vietās gan jāpiebilst, ka Alniņi ir tā, ka atsevišķi klūdi vienojās par to, ka šo Alni saudzē, ja? Tātad tā nūra var būt divi iemesli dēļ, viens, ka viņa nav, otrs, ka viņš tiek saudzēt. Ja? Bet kopējā tendence, tātad aiņu skaits ir reāli samazinājies un iespējams varbūt, ka pat nu, nedaudz pārvērtē. Ja? Tā, par postīvumiem. Ja šīs procents, tātad te būs tā, Dievi Kurzemes virsmežniecībā pagājušā gadā ir pieprasīti 10 reizes, nu, tātad šie papildus limiti uz postījumiem. Kopēji izsniegt 173. Tātad tajā tabulā, kur kungs iepriekš rādīja, šis procents tātad kopēji uz valsti bija paņemts 70 no izsniegtā, bet cik tad viņš ir reāli pieņemsim būs dienvietu uzdienas virsmežniecības, 173 dzīvnieki, sastāv 2,64% no kopējā limita. Ja? Tātad tas jau pasaka pats par sevi. Šeit es ieliku arī Zemgales virsmežniecības, tātad nomedīšanas rādītāji saistībā ar to, ka šogad mēs esam pārņēmuši vairākas uzskaits vienības, tas ir 6,12 līdz 17, tagad jau viņas ir arī mūsu pāraudzībā. Un no kolēģis paprasīja arī datus, bet tas gan attiecās tikai ne uz visu to Zemgales virsmežniecības, bet tikai uz šīm uzskaits vienībām, kas ir pārgājuši mūsu uzraudzību. Un tātad ir divās uzskaits vienībās, ir pieprasīti šie papildus limiti no, cik tur sešas, jā, tātad no sešām, un tie ir 40 dzīvnieku. 4% es nevarēju īsti izvilkt, jo nav adekvāti, nu, salīdzinā. Tad ir vēl tātad rezumējums, jā, principā ir tā, ka šogad limits attiecībā vai Alnim, protams, viņš ir samazināts, un Briedim ir nedaudz palielināts, un tie ir 2,2% nenozīmīgi, bet tātad viņš reāli nav samazināts. Samazinājies šis dzīvnieku skaits ir tikai tajās uzskaits vienībās, kur tika veikta šī uzskaite, un plus vēl arī daļai ar galvēnums, ja kopēji ņemot. Jo limita noteikšanas procesa nav viennozīmīgi tāds, ka mēs dienas tā pieņemam tikai lēmumu par šo noteikto skaitu vai ne, nomedījumu, teiksim. Bet piedāvājam, protams, gatavojam projektu, piedāvājam, un ir LNG grupa, kur ir nododas arī šīs pilnvars, tātad pieciem mednieku pārstāvjiem un pieciem īpašnieku pārstāvjiem, kuri lemj par to, vai to projektu akceptēt, vai skaitu palielināt, vai samazināt. Un vienas jau pēc tam tehniski sadala tātad tālāk šos dzīvniekus nomedījumos atbilstoši pieņemsim medību platībām, Alni un Briedi tātad meža platībai, Briedim, atsevišķos gadījumos, kur uzskaits vienībās pieņemsim šis
lauksaimniecības zemi īpašos pārsniedz 50%, piemērojam tātad koeficientu lauksaimniecības izmantojamām zemēm, lai šis skaits būtu adekvāti vienādi sadalīti. Nu, principā, es nezinu, ko tur piebilst, pēc idejas ir tā, ka tātad, ja mēs skatāmies tātad uz nomedīšanas rezultātiem, nu tad ir šie 80% vidēji, ja, tātad 20% kapacitāti, kurā gadījumā saglabājās no šim limitam, plus neviens jau arī nav atcels, visticamāk arī šogad būs tāds pats rīkojums par kostījumiem, kurš tātad paredz šos 30% papildu limitu. Ja. Tātad, ja ir postījumi, tad nav problēmas, mēs arī neatsakam nekādā gadījumā, norādīt šīs postījumi vietas un mēs šos limitus, nu, tātad papildus limitus vienlīdzīgi viņi izsniedam. Ja. Un turpat tajā atvieglojumā bija tā, ka, ja iepriekšējos gadus cits bija, kad vajadzēja 80% pieņems ir nometīt un tad dabūt tikai. Tad šobrīd jau viņus var dabūt praktiski no, nu, neteiksim, no pirmā, bet, nu, pieņemsim, ja būs nomedīti 10, nu, tātad attiecīgās sugu dzīvnieki, būs iespējams dabūt 30%, tas ir, nu, trīs varēs jau dabūt un kaut kā uzreiz paprasīt, vai ne, tas netiks atteikts, jā. Es domāju, ka šogad būs tieši tā patās, jā, tā kā problēma principā ar šiem postījumu un tātad, nu, kaut kāda apkarošana vai izcināšana, vai ne, no valsts mēs dienas puses, nekādi ievogažojumi šī mirklī praktiski nav, nu, nav redzami, jo Alnis pēc visām kartēm un pēc visiem iesniegtiem dzīvniekiem ir neredzat, tātad, nu, nekādu, kaut kādas attiecības, kur tam dzīvnieks ir, viņš kaut ko var, bet viņi ir maz, jā. Tātad runa ir par stalbriedžiem, Kurzemes reģionā, protams, stalbriedis ir nopietnā skaitā, vai ne, viņš, principā, kaut ko saglabājās diezgan augstā līmenī, tā ir taisnība, bet tas, ka pieņemsim, nu, nebūtu kāda iespēja apkarot postījumus, vai ne, nu, tā īsti nebūs patiesība. Paldies! Tātad divas uzskaits vienības, 6, 9, 1, 5, 8, 1, 3, 5, kas ir problēma uzskaits vienības vienā no tām. Tātad ne visi kolektīvi iesniedz šos datus, kas jums bija nepieciešami. Un tad kāpēc uzreiz nenorāda tai grupai, limitu noteikšanas darba grupai, ka tur datu ir nepilnīgi, jo es varu saterēt, ka no tiem 10 cilvēkiem neviens nav izanalizējis apakšā tos datus, kas ir iesniedz, kas nav iesniedz. Kurš ir prasījis papildu limitus, kurš nav prasījis papildu limitus. Turklāt šajā uzskaits vienībā ir viens no maniem medību saimniecības etaloniem Latvijas. Un ja jūs viņam neusticaties, tad kam tad jūs uzticaties? Turklāt jūs sakat, ka postījumi nav problēmas, ir problēma, jo postījums mēs varam 8135 kaut vai rītā uzrakstīt. Tur tas blīvums ir pārlieku liels un bāzes limits viņam neko nerisina. Tas viņam pietiek vienām dzinēm medībām. Ja viņš pagājuši gan ir dubultojis bāzes limitu nometījis un šobrīd viņš prasa iepriekšējā gada bāzes limitu plus papildus limitu, zinot to, ka tur tie dzīvnieki ir, kāpēc viņam nedod to bāzi jau tagad, to, tas, kas viņu apmierināt, lai viņš spētu tos postījumus novērst. Mēs jau esam šodien problēmā. Mēs jau esam problēmā. Mani interesē divas uzskaits vienības. Kas tad mums ir jādara, lai apmierinātu šo uzskaits vienību medību iecirkņu vēlas? Var atbildēt. Ko lūdzu? Var atbildēt? Jā. Tātad 8, 1, 3, 5, tātad šī uzskaits vienība, tātad šo skaitu, tātad dienas piedāvāja par 50, vai ne, limitu noteikšanas grupu, nolēmja nemāk ar 28, ja. Tātad LNG lēmumu mēs akceptējam un pēc tam sadalam, ja. Tātad no dienas puses mēs nevaram mainīt LNG lēmumu, tas nav mūsu kompetencija, ja, to nedara pat LNG grupu. Tur arī bija pagaidiet diskriminācija. Tātad tur arī bija tāds momentiņš, vai ne, kad LNG grupa arī iezīmēja šo kontrolu uzskaiti nākošajā gadā, ja. Tātad principā arī uz šo šīs jautājumus, ko jūs tikko uzdevāt, arī ir aizgājis jau, protams, līdz meža dienestam, ja. Valters Lūs personīgi ir atbildējis uz šo jautājumu, nezinu, vai jūs kolēģiem vai, nu, pazīstam, nemāc pateikt, ja.
bet tā tad atbildes sniegta pietiekoši izsniegoši. Ja? Nu, tas arī ir viss, pieņemsim, manā kompetencē nav mainīts šādas LNG grupas lēmumus. Piedodiet, kolēģi, absurds. Mums trūkst brieža savilcēja. Tūkstots jums nav nomedīts, 80% ir nomedīts, tūkstots paliek pāri. Mēs zinām, ka tur ir problēma. Kāpēc nerisināt viņu problēma. Tagad un tūlīt? Ko ar viņu darīt? Varētu nedaudz bez emocijām. Ja nē, nebūs bez emocijām. Bet kāpēc jūs ļaujiet? Tāpēc, kad es neciešu, kad mēs te cīnāmies par kaut kādiem postījumiem, kad jūs pamatā nespējat informēt darba grupu, lai viņi iedot viņam pareizo limitu. 28 tās ir vienas dzinējmedības un nav tas limits. Ko viņa tālāk darīt ar to baru? Tas Jānis Baumans, kas acīm redzot daļai lauksaimnieku ir kā lamuvārds un daļai mednieku varbūt iespēja, kā saka, atrunāties, ka Baumans teica, ka to vai šo nevar darīt vai nevajag darīt. Un tad es mēģināšu tā drusku pastāstīt, ko tad es esmu teicis vai neesmu teicis, bet par ļoti īsi rezumējot te to pēdējo diskusiju par šīm te divām uzskaites vienībām, ir pilnīgi skaidrs, ka ir kļūda radusies, tāpēc, ka vienā uzskaitē viens klubs nav vispār iesniedzis limitu pieprasījumu, un otrā uzskaitē divi klubi nav vispār iedevuši pieprasījumu, cik viņi plāno medīt. Limitu uzskaites grupa to nepamanīja. Ne lauksaimnieki, ne mežsaimnieki, ne mednieki. Ja šajā gadījumā ir skaidri zināms, ka kļūda ir radusies tādēļ, ka nesaprata datus, ok, virsmežniecība pasaka, viņa nav tiesīga mainīt šo te limitu grupas lēmumu. Jokai divai tiešām virsmežniecība nevar pateikt limitu grupai, uztaisiet protokolu, parakstiet visu un mēs izmainīsim. Un nebūs nekāda birokrātija, nekas tas ir. Elektroniski parakst, un tas ir pusstundā izdarāms un labojums jautājums, ko, kādu tirgu mēs te taisam un ko vienkārši norāda, ka ir bijusi kļūda, dati nav saprasti, trīs klubi nav iesnieguši, limitu grupu uztais protokolu, iedod un viss jums ir pamats nomainīt. Tā kā es arī aicinātu to darīt, un ja tajā gadījumā, nu, Uldis šeit ir klāt, Uldis māja galva, tā kā es domāju, ka tur nebūtu nekāda variantu, ka to nepieņem. Ja limitu grupu saku protokols, limitu grupā, Juri, 5 no lauksaimniekiem, mežsaimniekiem, 5 no mednieku puses. To, ka mednieku puses parakstīs, visi 5, to es tev varu nogarantēt. Sataisam protokolu un aizsūtam virsmedniekiem. Un šito te... Jāni, vai Grīgs plūs? Gribētu aicināt arī visus medniekus un īpašnieks, gan saimnieks, gan mežsaimnieks, tieši runājot par limitu grupu lūdzu. Komunicējiet pirms tās sanāksmes, tad, kad esam iebraukuši grāmī, apzināti, neapzināti, ja? Un tagad meklēju vainību. Nu, tas ir ļoti nezlobīgi. Mēs nemeklējam vainību, mēs meklējam risinājumu. Mans priekšlikums, es arī runāju Valteru Lūsu, mans priekšlikums bija tiem klubiem, kur pieprasīja limitu iedot tik, cik viņi pieprasīja, un tam, kurš neiesniedz neko, tad tam tik, cik palika pāri. Un tad ļoti ātri saprast un nākamgad iesniegt datus, tā kā tas arī nu, no mednieklis. Bet labi, šo jautājumu es domāju, ka mēs varam noņemt, bet ir, lietas ir izcināmas un tiešām, kā Juris teica, viņas vajag risināt, nevis kaut kādā birokrātiskā ceļā ar labo roku krasīt kreiso ausi un vingrot ar kaut kādiem virslimitiem. Par pieminētajām selektīvajām medībām pāris vārdos. Jā, lauksaimniekiem varbūt kā lamuvārds, medniekiem kā atruna, kāpēc kaut ko nedara. Es viennozīmīgi piekrītu, ka Kurzemē un Zemgalē stalbriežu kopumā šobrīd ir pa daudz, atskaitot kaut kādus varbūt atsevišķi vietas un šis te dzīvnieku skaits būtu jāmazina. Arī es esmu teicis meždienas medību daļai, ka jebkurš klubs, kurš šobrīd Kurzemē vai Zemgalē pieprasa virslimitu briežu govīm vai teļiem, viņam būtu pateicības raksts jāizsniedz, nevis kaut kādā veidā viņi jāierobežo.
šī te viņu vēlme medīt. Tai pašā laikā, lai samazinātu populāciju, ir pamatā jāmedī govis un teļi. Un tas ir veids, kā samazina populāciju. Tā kā, lai samazinātu populāciju, nav jāmedī vidēja vecuma perspektīvu buļļi, un nevienu klubu neviens nevar piespiest. Vienkārši šaut laukā vidēja vecuma perspektīvas buļļus. Tā kā, ja jūs domājat un rēķināties ar trofeju kvalitāti nākotnē, šī te daļa populācijā ir tik salīdzinoši neliela, ka tas neietekmē ne populācijas pieaugumu, ne postības. Tātad, ja ir jāsamazina populācija, principā jāmedī govis un teļi. Un to, ka šādā veidā medijot populāciju var samazināt, to mēs ļoti labi redzam šobrīd, kas notiek ar Alni. Faktiski es teiktu, ka Alns Kurzemē un Zemgalē principā vispār būtu jāklapēciet. Arī sadalīja limitu, meža dienests vairs nedeva tikai kopējā saļņa atļaujas, bet bija govi atļaujas. Mednieki medīja, 3-4 gadi medīja cītīgi, un visā Latvijā šobrīd daļu skaits iet dramatiski uz leju. Kurzemē, Zemgalē, ja mēs paskatāmies, Kurzemē, Zemgalē, pa uzskaits vienībām ir nomedīšanas apjoms ir 0,1 līdz 0,2 dzīvnieku uz 1000 hektāriem. Tas nozīmē, uz 10 000 hektāriem ir nomedīts viens alns. Pa ko mēs runājam, pa kādiem aļiem. Alns šeit faktiski ir jau uz pazūšanas robežas ļoti daudzās vietās. Alns šeit pieminu, ka medījot govis, populācija var samazināt. Un tas ir jādara arī stalbriežiem, ja jāmazina populācija, pārsvarā ir jāmedī govis. Tā kā šeit nav nekāda pretruna ar selektīvām medībām. Var medīt pareizi, var medīt selektīvi. Selektīvas medības nozīmē to, ka mēs medījam to, kas ir jānomedī, analizējot situāciju. Un šeit situācija ir tāda, ka jāsamazina populācija. Tā kā to var darīt un vajag darīt. Kas to traucē? Kāpēc varbūt vietām nav šis te skaits nomedīts tik, cik viņu vajadzētu. Nomedīšanas apjomu lielai daļai klubu ir lieli. Es zinu klubus, kuriem sezonas laikā ir vidēji katru dienu jānomedī pa vienam stalbriedim, lai nomedītu to, kas ir jānomedī. Un tās sen vairs nav nekāda izklaida un hobijas. Tas ir reāls darbs. Un reizēm šo darbu, jebkurš darbs ir jāplāno. Un mēs reizēm viņu nesaplānojam, vai nemākam, vai negribam, bet ir vietas, kur stalbrieži nav visa gada garumā vienādi. Ir vietas, viņi maina savu uzturēšanos vietu, un tāpēc tas, ko es gribu medniekiem teikt, ir medīt ir jāsāk tad, kad sākās sezona. No 15. jūlija, nevis jāgaida bauris vai dzinēja medības, tad, kad sākās sezona, jāsāk medīt. Bet ir vietas, kur kaut kādā brīdī vai nu tie dzīvnieki pazūd, vai neatnāk, vai sezonas sākumā nav. Es pirms šīs sanāksmes runāju ar vienu. Šīs puses cilvēkam ir gan savas platības, gan kurš ir mednieks, prasa, kā gāja medībām. Ar briežēm nepārāk, jo manās platībās nebija rapsis. Un līdz ar to nebija arī briežu ziemā. Tātad jūs zināt, vai jūs varat plānot, ja jūs redzat, ka jūsu platībās ir iesēts, vai jūs zināt, runājat ar to lauksaimnieku, ja jūs zināt, ka tur būs rapsis, tad tur būs tie brieži. Un viņi būs jāmedī. Ja viņš nebūs, tad iespējams var atslāt. Nu, tas var būt aktuālāk mazākiem klubiem, kam tā teritorija mazāk. Lielākiem klubiem tas raps būs katru gadu. Tas pats ar Latvijas valsts mežiem ar ciršanu. Ja jūsu objektā notiek ciršana ar garantiju, tur ziemā būs dzīvnieki, kur nāks uz tām ciršanas atliekām, un pēc tam tais jaunaudzēs uz avenēm, un viss atkal viņi tur būs, un viņi tur paliks. Jūs varat skaidri, droši rēķināties, ka jums būs jāmedī vairāk. Tā kā plānojat, skatāties, ņemat vērā, un tad iespējams, ka kaut kas mainīsies.
Ko vēl es gribētu teikt, kā es teicu, tas sen vairs nav hobijs, tas paliek pa darbu. Un šobrīd ar medniekiem mēģina aizbāst visus caurumus brīžiem. Mums ir mūsu dabas aizsardzības veiksmes stāsti pēdiņās, jau pieminētie kormorāni, roņi, kur šobrīd atkal gan kaut kur nīcina biotopus laukā, un kuri mednieki, lai mednieki tagad nāk un šaut kormorānus, Baltezerā, vēl kaut kur. Es gribu redzēt, kurš idiots mednieks ies Baltezerā šaut kormorānus. To mednieku tur nolinčos, un pēc tam pa visu presi un izvazās, ka redz, mednieki te neliek mieru un šaudās un ko. Roņi šobrīd zvejniekiem sāks dot izsniegt roņu atļaujas, nevis nosist ar airi, bet viņš būs jāšauj. Atkal pēc tam, protams, ka mums nav klints un akmeņi, tā kā tas ir Skandināvijā, 90% no tiem šautajiem roņiem noslīgs, pēc tam viņas izskalos krastā, tur nāks atpūtnieki, visiem būs šausums, visiem būs briesums, vainīgi būs mednieki. Tanī brīdī. Man to godu vārds nevajag. Es saprotu to zvejnieku, ka viņš izsēr to savu saplēsto tīklu vai, un redz tur tikai tās lašu galvas un astas. Bet pēc tam vainīgi būs mednieki par to, ka pa krastiem mērtāsies beigti roņi. Valsts kontrole tas pats jau pavasara zosim. Tā ka kaut k*** notiek, tad šauj jau ne jau lauksēmnieks, šauj mednieks. Un tā ka kaut k*** notiek, tad vainīgi ir mednieki. Valsts kontrole tikko pabeidz revīziju pa pašvaldību īpašumiem, nežinu. Nu, daži viņu priekšlikumi ir pērls, es saprotu, ka šeit ir komisijas, koordinācijas komisijas pārstāvi. Mednieki būtu vairāk jāiesaist pašvaldību meža īpašuma apsaimniekošanā, piemēram, robežstīgu ciršanā un tīrīšanā un vēl kaut ko. Ko vēl medniekiem ir jādara? Kas vēl? Tiešām mednieks ir bezmaksas naktsargs, bezmaksas darbspēks, bezmaksas. Vēl kaut kas, tā ir realitāte. Nākam nedēļa certs satikties ar pašvaldības savienību, lai par šo te jautājumu runātu, bet mēģinājums ar mednieku aizbāst jebkuru caurumu, kas mums kaut kur ir izveidojies, nu, viņš arī nestrādās tādā veidā un nekas labs tur nebūs, jo mednieks nav vienmēr bezmaksas darba spēks, un tāpat kā jebkuru darba spēku Latvijā viņš paliek mazāk. Tā kā jūs lauksaimnieki nevarat sev atrast darbiniekus, tāpat mednieku paliek mazāk. Mēs runājām pirms kaut kādiem gadiem par 22 tūkstošiem vai 21 tūkstoti, kas ir izņēmuši sezonas kartas. Pagājuši gadi jau bijuši 19 tūkstoši, kas izņēma sezonas kartas mednieki. Uz šobrīd ir izņēmuši 13,5 tūkstoši mednieki sezonas kartas. Būs kaut kāds mazs uzrāviens uz dzinēju medībām, bet visticamākais, ka tie būs kaut kādi 18 tūkstoši vai ko. Tā kā to cilvēku paliek mazāk, un nav bezgalīgi un visu kraut viņiem virsū arī īsti droši vien, ka nevar, bet naktsredzamības iekārtas arī ļoti iespējams, ka to kaut kādu atrunu, ka postījumu vietās viņus var izmantot, viņu var atrast, un ja var, tad vajag to izdarīt. Kas vēl man te bija? Jā, svojumus arī par to, kas ir cenci man bijušādi un uz šī bīsteru. Vai tas nesamazina to, ka mēs esam tiešām vienmārāši bīsteris, un tas būs reāli nemedīgi. Un tas ir atkaldas lielos, jo vēl jautājums profesorā mēs esam citu dienomedīgi, ko ir cenci bīsteru. Iespējams, jā, un te atkal tā ir, nu, mednieku izglītošana, runāšana, jo ja tev interesē trofeja, tad nu, tieši tā, paņem labāk nomedīt govi, nekā to špīseri, kurš izaugs pa to būli. Tā kā, ja ir jāsamazina populācija, tad pamatā ir jāmedīt govis. Tur nav variantu. Tā kā, t,
Tā, kas man vēl te bija? Jā, principā es domāju, ka es to galveno esmu pateicis, bet vēl viena lieta, ko ar medniekiem es esmu runājis, man tracina jau uz jebkuru priekšlikumu atbildi ir, mēs nevaram, mums tur tas traucē, mums šis traucē, mums ko. Es tiešām gribētu no medniekiem reāls idejas, ko var darīt, vai ko varbūt vajag sadarbībā ar lauksaimniekiem izmainīt, lai tiešām varētu efektīvāk medīt, bet ir pilnīgi noteikti, ir jāmedī efektīvāk un vairāk. Ko es esmu dzirdējis un pats saskāries, tā ir piekļuva laukam, ja zemnieks lauku ir apsējis līdz grāvim, vai kā es saku viens otrs, vēl līdz pusgrāvim, tad man tas nomedītais dzīvnieks ir kaut kā no tā lauka jādabū nost. Un ja man nav iespēja, ja tur kaut vai pa meža malu piebraukt, es nepārzinu šīs te zaļināšanas prasības, vai tā tagad ir obligāta prasība, vai nav, ka tur jābūt kaut kādai tai joslai gar mežu. Bet saprotiet arī mednieku, ja es nomedīju, tad man tas dzīvnieks kaut kā jādabū nost. Es neatbalstu braukšanu uz šķērsām laukam, apsētam vai vienalga kādam, bet tas, ka vismaz pa meža malu pretī tai vietai, kur tas dzīvnieks ir nokrips, jābūt iespēju piebraukt, jo briedi uz muguras iznes gluži nevar. Zinu veču, kas cūks ar tačkām vednos pa tehnoloģisko, lai nepaliktu šļokas un vēl kaut ko, pieauguši briedu tačkā izvest ir grūti, tā kā. Ja jūs gribat, lai jūs laukiem medītu, medniekam ir jābūt iespējai piekļūt šim te laukam un runājiet, diskutējiet, kā to darīt, kad to darīt, vai iepriekš jāpazvana, jāpasaka vai ko, tāpat pa kaut kādu torņu izvietošanu, bet tā ir diskusija. Tur ir jābūt šai te diskusijai, jārunā, vislielākās problēmas ir tad, ja nerunā. Un ir vietas, kur kaut kur arī jau cilvēki nerunā. Pa vēl ko es esmu dzirdējis arī laikam šeit pat pa šo pusi, ka kāpēc mednieki nesāk medīt laicīgi vasarā jau, tādēļ, ka to gaļu nav kur grūst, viņi ir jārealizē, uzpircējs brauc pakaļ pēc divām vai pēc trīs dienām, mednieku klubam nav dzesētava, viņam nav kur uzglabāt. Tāpēc gaida kaut kādu vēsāku laiku. Ja es redzu šeit, ka ir investīcijas žogā 300 tūkstoši un vēl kaut kas, ļoti iespējams, ka medniekiem ir jānāk un jārunā ar to pašu zemnieku, un ka pa vienu 5 vai 7 tūkstoši var uztaisīt dzesētā, var viņu uztaisīt kaut kādā vietā, ko mednieki pēc tam varbūt divos vai trīs gados atmaksā tam lauksaimniekam, jo viņš ir, ja viņiem klubam nav tā nauda uz sitienu, ko ielikt, tad lauksaimniekam tā ir un pēc tam viņam atmaksā. Un ja tas ir iznēmis, bet ir jāmeklē risinājumi, nevis tikai es nevaru, man traucē, man tas, man šis, tā kā, jo biežāk jūs tiksieties, jo biežāk jūs runāsiet, es domāju, ka daudz no tām lietām, kas varbūt šobrīd kavē to medīšanu vai intensīvāku medīšanu, viņas ir atrisinātas. Tad, ja nāk kopā un runā, tā kā, paldies tiešām, šodienas pasākuma rīkotājiem, paldies namatēvam, kas deva iespēju šeit satikties, bet es domāju, ka te būs idejas gan vienai, gan otrai pusei, un tas, ka jūs varbūt beidzot sēžat vienā telpā un sākat runāt, tas vienīgi daudz, un es saku, ka kaut kur viens panāk solīt pretī, otrs panāk solīt pretī, un var atrisināt. Un ja vajag, tad iesaistat gan lauksaimnieku organizācijas, gan mednieku organizācijas, tad, ja jūs nespējat atrast kaut kādu risinājumu meža dienas vai ko, tad mēs iesim un runāsim un meklēsim to veidu, kā atrisināt, varbūt nevis paslaucīt zem deķi to problēmu. Tā kā, tas ir
Tas ir tas, ko es varu pateikt no, no savas puses. Paldies! Paldies, ka jūs nākat kopā un runājat par šo aktuālo problēmu arī valsts prižos, kas ir ļoti aktuāli. Jo, kā jau jūs rādīja, mēs investējam jau 26 miljoniem gadā aizstatības pasākumiem. Bet tur, kur es pievienojos arī lauksaimniekiem, tās investīcijas nav vērts investēt, ja tas dzīvniem klīmas ir pa lielu. Un nevar aizstāvēt, viņi jāpēd visiem neplendiem vietas un mēs nevar izaudzēt. Kas attiecās uz tādām nu, novērojumiem, ko var varbūt uzlabot, teiksim, lai tā problēma būtu mazāka, viennozīmīgi ir medīšanas praksi, respektīvi mūsu novērojumi, ja medī tikai individuāli, nerīko zinējumedības, kur kustība ir augstāka, kur medī individuāli, to var izspiest to dzīvnieku ziemā ārā. Runājot par jaunaudzēm, tur kustība ir zemāka pie vienādiem apstākļiem, vienādi jaunaudzi klīvu. Tas pats arī, ko kolēģis jau teica, ka špīs ir nomedīšana govs vietā, tomēr ir jāmedī govis, govis teļu vairāk, lai samazinātu to skaitu. Vēl viena aktualitāte ir mednieka kapacitāte. Mans viedoklis, es no uzņēmu viedoklis, mans personīgais viedoklis, ka mednieks būs augota profesija tuvākā nākotnē, mēs to piedzīvosim, būs, būs jāmaksā, tā būs izmaksas pozīcija. Un trešā lieta, mēs veicām kaut kādus gadus trīs atpakaļ aptauju mednieku klubiem no 937 nomas līgumiem, atbildēja aptuveni 400. Un pamata aptaujas mērķis bija apzināt infrastruktūru liemeņu, nu vai medījuma pirmapstrādēju liemeņu uzglabāšanai. Un tur, tur liena ārā tā problēma, ka nav kur uzglabāt. Būtībā Latvijas valsts mežas iedotais 1 miljonus pārpils cūku mēra postījuma mazināšanā, nu, postījuma, bet mēra mazināšanā dzēsētam iegādēja atrisina kaut kādu divu sīvēnu uzglabāšanu īslaicīgi, kas atbūtībā nerisina problēmu, bet runājot par lielākiem dzīvniekiem, staubrieti, dalni, nu, ir ap 30% ir kaut kāds minimāls iespējas, bet, bet tur ir liels problēmas teikt, ka tur nav īsti kur uzglabāt. Un teikt, tas tās, ko Jānis jau teica, tāpēc nemedīt jūlijā, tad, kad jau var sākt medīt, gaida augstākus laikus, lai, lai varētu kaut kādā šķūrī iekarināt, sakāt apjomu, ko uzpērk uzpirktējus. Un visu beidzot vēl viena problēma, kas lien ārā pārmās ar medniekiem, arī tas liemeņu uzpirkšanas tirgus jau nav, nav viņš tik plašs, ir kur atsaka, ka neuzpērk, ja nav, ja nav pasmūtas stalbiežu zējas, tad vispār nebrauc pakaļ ar saviem trījiem, četriem vai gaidīt cips laikus vai, vai kooperēties, bet būtībā tur ir pa mazu konkurenci, tad ar kaut kādā veidā jāmeklē izsienot, kā no liemeņas tirgu iepustināt, lai viņš būtu efektīvāks un mednieks iegūs augstāku cenu, arī kur tu liku to produkciju. Tas no mums būs viss. Paldies! Klausoties visu, tad par dzīvnieku migrāciju man liekas, ka varbūt būtu jēgpilni, zinot, ka mums ir Vācijas meža reģistrā kvalitatīva informācija un droši vien paliks vēl kvalitatīvāk nākotnē ar CO2 politiku saistībā, tad iespējams tomēr Vācijas mežiem vai meža dienestam veikt iecirkumu limitēšanu un tādējādi limitu noteikšanas grupai iedot jau kaut kādu pamatu skaitli, kāda ir vidas ietilpība, ar kādu dzīvnieku dzīvumu mēs varētu mums sākt kaut kādas āsākas diskusijas par to kustību vienā vai otrā virzienā. Tas būtu, jo tā mēs izvairītos to, ka mēs cīnāmies ar sekām, bet jau to tiem cēloņiem un no, nu, runāt par kaut kādu objektīvu skaitu, ko šis konkrētais iecirknis spēj izvest cauri ziemai bez būtiskiem postiem. Otrs ir par to, ka, kā mēs dzirdējām, varbūt, ka nepārāk pamatoti bija sasietas rokas nakts medībā no, no tā kā limita, nu ne limita, bet vēl likuma devēja puses, viss asietas rokas, jā, nu, naktinieks nevar izmantot, izrādās, ka varbūt kā var izmantot. Mēs gribētu teikt, ka mūsu nacionālā jā, likuma došana ir sasējuši kājas medniekiem dienas tumšajā laikā, un šobrīd faktiski mednieki dienas tumšajā laikā attiecībā pret citu Eiropu, skatoties, jā, pret Eiropas politiku, nu, mēs esam ierobežoti, manuprāt, nepamatot, jo efektīvākās un drošākās medības ir dienas tumšais laiks, un tur mums būtu jārunā, ja mēs runājam par drošību, tas ir par šāviņu uztveršanu,
nevis par medībām no paaugstinājuma, jo tā kā norma pat par sevi neko nenodrošina tikai piesēmumus vienā punktā, un ja mūsu skaits, mednieku skaits paliek mazāks, mums ir jāsāk pārvietoties, jo mēs vienkārši savādāk esam spiesti šaut tālāk, izvēlēties šo neetisko rīcību, šaut tālās distancēs, atteikties no hidrošoka un daudz visādas cits negatīvas lietas, bet nu, par to es tālāk negribētu izplūst. Tas ir varbūt jau mednieku organizācijā un meža dienestam. Paldies! Diskusija izvērtās ļoti spraiga un patīkam, ka ir tāda dziļa interesētība problēmas risināšanā. Pamats it kā no lauksaimnieku puses, kā es sadzirdēju, lielajam stalbiešu skaitam, tātad šī piekoptā selektīva medīta prakse, bet es gribētu teikt, ka selektīvo medību prakses piekopšana un liels dzīvnieku skaits tur nav liekama vienādām dzīvi, teiksim, šo divu lielumu starpā, jo, kā mēs redzam, Ziemeļkurzemē vietā šis skaits ir vēl iespaidīgāks nekā šeit Dienvidkurzemē. Bet, ja mēs skatāmies uz trofeju kvalitāti, tad trofeju kvalitāte grozies kā gribi. Tomēr Dienvidkurzemē ir augstāka, to arī pierādīja pēdējā Vislatvijas mediju trofeju izstāde Jaunmokās, kur starp 10 labākajām valstī novērtātajām trofejām, ja, 7, ja es nekļūdos, bija un Dienvidkurzemē tieši. Ja. Nu, tā kā tas ir jāsaprot, kad mazinot šo populāciju, tas nenozīmē automātiski, ka pasliktināsies trofeju kvalitāte. Es gribu teikt, ka gluži otrā. Trofeju kvalitāte pat var uzlaboties un var uzlaboties pat būtiski, jo tiek sakārtot tieši vecuma dzimuma struktūra, izlīdzināts skaits starp nenormāli lielo goju daudzumu un buļiem, sliktākie buļi nomedīt, lai labākie paliek, un rezultāts var būt visai labs. Protams, neapstrīdām, ka populācija palielu. Pats esmu dienā arī, kā saka, valsts meža darbinieks, strādāju Latvijas valsts mežos. Esmu arī privāto meža īpašnieks, un es redzu, kas notiek mežaudzē. Tātad tas, ka viņi ir jāmazina, tas ir nu, neapstrīdām, pie tā jāstrādā, bet ir arī jāsaprot, kā jebkuram, teiksim, lauksaimniekam, kad viņš aiziet pie konkrētā lauka, viņam ir kaut kāda vīzija. Viņš zin šī lauka ražību, un viņš zin, cik, teiksim, konkrēti es uz šī lauku var izaudzēt, piemēram, kviešus. Tie būs 80 centri no hektāra, tie būs 100, ja viss ļoti labi saliksies, varbūt tie būs 120 centri un vairāk. Ja. Tāpatās ir jābūt pilnīgai skaidrībai ar šīm populācijām, ar šo vidas ietilpību, kāda ir konkrētā, teiksim, medība iecirknī. Cik ir šī bioloģiskā ietilpība un kāds ir saimnieciski pieļaujamais dzīvnieku skaits. Un līdz kādam tad mums viņš ir jāiesim. Jo mēs jau tad dzirdējam, ka mēs esam bieži vien veicot šo populācijas apsaimniekošanu tā veikli no viena grāvja iesīdējuši otrā grāvja, nezinot šo saimniecisku pieļaujamo skaitu. Nu, es baidos, ka mēs varam diezgan ātri nonākt arī otrā pusē cītīgi, pastrādājot pāris gadus. Tāpēc agrāk mums bija medību ierīcība, kur katram teiksim, medību ieceknim bija izstrādāts šis medību ierīcības plāns, kurā mēs varējām ieskatīties. Tur mēs redzējām visu šos kontrolskaitus. Tagad no šī medību ierīcība jau ilgstoši nav pieejama. Ja? Līdz ar to atliek balstīties uz teiksim, šiem zinātnes atziņām, lasīt pētījumus, lasīt, ko saka silavu zinātnieki, ko saka šeit pat kaimiņos, jo mums tie biotopija ļoti līdzīgi, ko saka lietuviešu zinātnieki par šo vidas ietilpību. Un kā jūs domājat, nu kā jūs, nu klātisošie, nu kāds būtu, teiksim, šeit konkrēti ap Pampaļa, tas saimniecisks pieļaujamais stalbiešu skaits uz 1000 hektāriem, lai visi būtu laimīgi. Lai medniekiem būtu ko medīt, vēl aizvien ir ko medīt, un postīm ir saprātīga apjomā, jo nekad nebūs tā, ka postīm nav vispār, bet kad mežsaimnieks saka, nu jā, ir, bet nu,
nu ir ok, nu labi, nu ko es tu viņu daugšu visu, un tāpat saka lauksēmnieks. Kādas versijas? Ļoti vienkārši, kad 100 vēja ģenerātors saliek, kas jau sāk jau iet, ja Latvijas valsts mežā. No, bet un nebūs problēma. Tas nav īsti, teiksim, atbild uz mani jautājumu, cik tad būtu jābūt tiem stalbriežiem. Bet tas nebūs brieži. Ja brieži nav vispār, tad atkal tā otra puse jautājuma, ko es teicu. Ja mednieki ir vainīgi, nu, tad mednieki nav vainīgi, jo brieži nav vispār. Ne? Bet tā, kad visiem ir tā kā īsti labi nav nevienam, bet visi samierinās ar esošo situāciju. Jānis varbūt var man palīdzēt, visi būt. Cik varētu būt, saimnieks būt ir atbūt. Jā, protams, vidas ietilpība ir katrā medību iecikļa pilnīgi savādāk, līdz ar to mainās arī saimnieks pieļaujamais skaits. Bet, teiksim, šīs zinātniskās publikācijas, ko es savā laikā cītīgi studējis, ir šeit pat kaimiņos lietuviešu profesors Padaiga, kurš ir aizstādējis par šo tēmu doktora disertāciju. Un, piemēram, Lietuvā vien tiek uzskatīts, ka nu, tas saimnieciski pieļaujamies šim, teiksim, ziemeņa daļā Lietuvas, kas robežojas Latviju. Nu, tie varētu būt kaut kādi 15-17 stalbriežu uz 1000 hektāru. 15-17 stalbrieži, jums jāsaprot, ka tas, tad jums postība nav, bet jums īsti labs bauris arī nav. Jo īsti labs bauris, kā pasaules līmeņa korifejs Egons Vāgenknechts saka, lai būtu īsti labs bauris, 30 stalbriežu uz hektāru. Bet ja mēs paskatāmies, cik? Nē, uz tūkstoti. Bet ja mēs paskatāmies uzskaitas tabulā, kādi dati figurē, tad tur šie skaitļi ir 40 uz 1000 hektāru, 60 dažos iecirkņos. Tā kā tā iespēja īsināt ir milzīga. Varbūt viens komentārs Mārtiņš Vaiko akcijas sabiedrība pamplāja vadītājs atbildot šo jautājumu par biežu apjomu pamplāņos. Tikko pirmā mārtus kalkulātoru pamplāņos un pārpa 40 biežu uz 1000. Es pats esmu arī mednieks, pats esmu arī lauksējnieks, es absolūti saprotu tādas puses, gan arī mešējnieks ir esmu. Tā kā visus puses pārstāvu, bet tas jautājums jau jā, protams, tā populācija par lielu vienmērnos postījumu. Mēs to atbalstam, bet ir jārot tas risinājums, un mēs nesaprotam šobrīd to kapacitāti, pirmkārt, nomedīt viņu. Arī mums mūsu vampāja tiešā posakarība ar Latvijas valsts mežiem. Kur ir vampāja rapses, tur valsts mežos ir skaidrs būt Latvijas postījumu. Mēs īsti nevaram atrast, arī medījot, sadarbojoties ar pampāju kolektīvu, kad ir vadītāja Dainis Ozoks. Mēs limitu izpildām tuvu 90-95%. Bet ko mums darīt tajā brīdī, ka mūsu populācijā ir briežu buļi? Ka mums vairs nav arī briežu govs un briežu tēļi, bet mums ir tikai buļi, špīsēji, vidēja vecuma. Kur tā problēma tad tā īstā? Tas viens no risinājumiem, ja jūs esat, teiksim, šī uzskaits vienībā ar vairākiem klubiem, tad runāt ar blakus esošajiem klubiem un veikt, teiksim, kaut kādu šos samilcēju apmaiņu. Nu, tagad viņas ir elektroniski, protams, iesniegti. Bet nu, būtu jābūt kaut kādai, teiksim, iespējai, kad var mainīt starp klubiem šīs savilces. Un ja jums, piemēram, ir pa daudz buļi un varbūt viņiem ir situācija diametrāli pretēji, ka viņiem ir govs, tad... Tas ir jautājums, kāds klubs. Es višķi aizstāvēšu Mārtiņu šajā situācijā, var pateikt, mednieku klubs ezere, bet var plakām no 167 briežiem pagaidām tika nomedīti 6 brieži govs. Pārējiem ir špīzeri un buļi. Manāva kaimiņa paiemaiņa. Mums papāļo bērni šalpēc nevādēja. Izceļu, jo mums tā dzimuma struktūra kaut kādā laika periodā sakrīt ar to, ko mums iedod, bet kaut kādā periodā mums valdē tikai stalbrieži. Jo nav jau tā, ka precedents jau valstī ir bijis ar ārni, un nav jau tā, ka šim, teiksim, modelim ir jāpaliek
kāds akmenī ieciešiem uz mužīgiem laikiem, ir laika periods, teiksim, kurš tiek iedots kaut kāds 3 gadu periods, kā mēs sakārtojam šo teiksim, dzimumu attiecību populācijām. Jā. Un tad aiziem atpakaļ. Par populāciju, tur ir viens instruments, kas ir kā ielikt ciešā jau sākotnē, nu ne sākotnē, bet tagad kāds 2 gadus kā nu sanāk noteikumos, jā. Tātad šis pats medīšana, šo, nu, zgoju licenci, to špīsets, jā, saucamos. Tātad, jā, kā jūs sakat, jums ir buļļu īpatsvars, jūs varat regulēt, vai ne, to buļļu skaitu ar šīm govju atļaujām, vai ne. Vai nu arī otrs variants, kā jau Kaktiņa kungs teica, vai ne, tātad reāli pieņemsim slēdokobētu sadarbības līgumus plašākā zonā, un tad jums ir šī iespēja tātad šīs kopējās licences izmantot un populāciju veidot atbilstoši nu, kaut kādai normālai dzimumu struktūrai. Ja? Nu, citi instrumenti principā šī mirklī tā kā nav. Ja? Nu, pēdējā tēze, ko es gribēju teikt, Blašiņkungs bija uzlīdzis savu redzējumu par to, kā samazināt šos postījumus. Absolūti visam var piekrist, bet nu, tur prasās tomēr papildināt, jo, kā jau visi klātesošie teica, liela problēma, lai mēs esam tik, cik mēs esam, tas nozīmē, ka mums ir jāmedī garākā laika periodā, lai norisinātu to, kā saka, mums jāizmanto visas šīs, kā saka, medībām paredzētais laika posmus no A līdz Z, lai mēs to apjot nomedītu un būtiski to populāciju samazinātu. Lai to mēs varētu izdarīt, ir jāspēj vasaras periodā liemeņu uzglabāt. Tas jautājums ir jāatrisina, ja to jautājumu neatrisina, tad nekas no vietas neizpūstās. Liemeņu uzglabāšana jautājums numur viens. Nākošais, nu, runājot par to postmus mazināšanu, tas, kad ir jāstrādā ar populācijas samazināšanu, tas ir viennozīmīgi, bet postījumi ir tagad un tūlīt, un populācija izdosies samazināt kaut kādā ilgākā laika periodā. Un tie postījumi būs, un lai tos postījumus mazināt, ir jāskatās tehnoloģiju virzienā, viennozīmīgi, pabraukājot par dažādām izstādēm, nākās redzēt visādus brīnumus, visādus lāzera atbaidītājus. Mans kaimiņš ir uzlicis dārzā pēc stirnām, skatos strādā diezgan efektīvi. Nezinu, cik ilgā laikā tās stirnas pieradīs pie tā lāzera atbaidītāja, bet pašreiz patiešām viss ir ļoti labi. Un es gribētu teikt, ka redzot tās izmaksas, kas bija, teiksim, atvēlētas šim žogam, ja? Varbūt jāskatās, Serbijas virzienā tur ir lauku naktsargi. Lauku naktsargs ar gada algu neizmaksās 300 tūkstoši. Tā situācija, ja, kad nu, tas nu, it kā nav zinātnes pierādīts, ja, bet principā arī mūsu medību iecirkņi relatīvi normālai medību saimniecībai ir pamāc. Ja ir iecirknis 300 hektāru platībā, tad nu kā tur brieža saimniekošana. Ja tur salīdīs iekšā ziemā no tie buļi, ja tās pašas govas, tad nu, un pat pie labvēlīga tām līguma, viņš tur īpaši neko nevar darīt. Tā kā jāveido ir sadarbības līgumas starp kolektīvi, lai iegūtu kaut kā. Jā, izveidot 100 metri pārā. Ja ir jārunā savā skatpā ne tikai mednieki, ja, bet arī mednieki. Nākošais problēma, kas arī lien ārā mednieku vidējais vecums. Tas ir diezgan nopietns. Ja, un tie mednieki, kas ir nopietns gados, viņam arī nevar patīt. Tādēļ ir jāiesaisti jautājumu. Un vēl viena lieta, ko noteikti lauksaimnieki, kuri ir tāda turīgā, var palīdzēt medniekiem, varbūt ir jāpadomā un jāveido kaut kādu arī, teiksim, gadus pārstrāk, te paši Latvijas. Ja, jo, ja būs pieprasījums, būs piedāvājums, ja. Jo savā laikā arī ar bedriem tā bija, kad bedri pūdzināja nos, bet tad, kad uzradās un varēja pārdot no tās āras, tā nav.
Problēma tikai viena, DVD, ministra kabineta rīkojums tāds un tāds, viss. Saņemt un sataisīšu cilvēku, cik nav aiztaisījuši citi. Arī tirs. Tur jau tāds iepisības. Bet tas ir... Kulīti DVD un datums. Jā, bet to... Pamēties un jāatrisinās. Tas ir visiem kopā jāiet, jārunā. Tas ir valsts. Jā, ir savus. Sīko pišu katrs, nedaudz ielīsim tā Mazliet tā globālāk skatoties, tad ko es gribēju piebilst tikai to, ka nu, kas ir diezgan daudz mednieku, kas ir pa Latviju, bet nu, Saldus un Kurģenes mednieki ir raksturīgi ar to, ka viņi ir vienoti, viņi spēja izdarīt lietas un ko varbūt vajadzētu izdarīt arī spēcīgajiem droši vien lauksaimniekiem no šī paša novada. Spēt vienoties, un ja jūs spēsiet vienoties ar medniekiem, tad jums būs rezultāts, jo mēs kāds sadzirdam, ja viens uzliek žogu, viens varbūt kaut kādā veidā piegriež kādu klubu, tas kopumā nemazinās to, kad vajag sasniegt to milzīgo rezultātu, un tas nav viena iecirkņa, nu, vienā iecirkņa izdarāms, ja. Tā kā, nu, tas mērķis būtu, lai tas strādātu mazliet plašāk, ne vienā iecirknī, divās, trijos uzskaits vienībā, bet, nu, plus mīnus, kā mēs tad novadām. Un runājot arī par tiem rezultātiem, ja es apskatījos tos numdišanas rezultātus, viņi viena no labākiem Latvijā ir. Un skaits, ka to nevar izdarīt vienā, divos gados, ja, bet vienojoties mērķiecīgi ejot uz to mērķi, ar šiem mērķiem to var izdarīt, un nu, svarīgākais ir tikai panākt, lai abas puses iet uz to rezultātu, nevis, nu, kā šeit minēja, tad medniekiem ir kaut ko jāpiedraud, kaut kas viņiem jāuzliek vēl kaut kādā veidā tikai ar draudiem. Nu, es nezinu, vai tas labākais risinājums. Nu, es nesaku, ko reizi ir jāmaksā, šeit minēja, kad ir jāmaksā. Tie risinājumi varbūt dažādi, ja? bet un arī tie šķēršļi, droši vien, ka dažādi līgumi pieminēja pārāvus, bet kopīgi, droši vien, ka tas mērķis ir spēt vienoties, lai ir tā kopīgā tendence, lai nomedīja nevis, teiksim, 80%, bet pāris gadus nomedīja 120, ja, jo tas cipars, kas šobrīd ir tie 70 tūkstoši, tas ir viss tāds peldošākais, ja. To, cik nomedīts, to mēs varam kustīt paļauties, tie, cik ir uzskaitīts, nu, tas ir vienkārši cipars, ko nu, mēs uz vispārīgiem novērtējumiem tur tā kā ņemam vērā. To, kā tas ir, tad jā, ar to būtu jāstrādā. Un vēl gribēju pieminēt, ka nebūtu nav tik drūmi, ja? Latvija nav tikai Saldus, un visā Latvijā šī nav tāda problēma, ko būtu jārunā valsts mērogā. Ir šī, es teiktu, ka trešdaļa no Latvijas zemgala, Kurzemes, šur tur var būt vēl izbraukti no Vidzemes Latgales, bet nu, šeit viņi ir lielāka cipara, līdz ar to lielāka dinamika, un vajag kaut kādas tādas aktīvākas darbības. Paldies! Viena piebilda par medīšanu mums laikā un griežiem. Arī akcijas sabiedrība vērtēja to jautājumu no juridiskās puses, un mēs nonācām pie viena secinājuma, ka Latvijā varētu panākt izņēmumu tikai uz lukturiem. Medīt postiem vietās ar lukturu griežu. Līdzīgi kā tas ir Skotijā, viņi tāda praksa piekopa, viņiem tad ir, cik es pie viņiem visās bija tā pieeja tāda, ka ir džips aprīkots ar termālu tēmi uz jumta, uz draudz grozā, atrod to briedi, atteic loku malā, noslāpējies, lai lukturi nošu. Tā viņi cīnās ar postīm. Kādu izņēmumu Latvija var panākt, bet tas ir medību likuma grozīme. Un vai tas tos vajadzīgo efektu, man grūtas atlējums kopīt arī Jāni. Daudz lietu ar rezultātu kādu šķiet. Es tāk izmantošu to iespēju teikt, ka var būt. Mēģinam tā kā savilkt tos galvas kopā, mēs esam daudz runājuši, tomēr produktīvi runājuši. Un kā jau sākumā minēju, bet tam man gan aizrādīja, ka bez rezultāts jau ir ļoti spraiga saruna bijusi, daudz ieteikumi, jautājumi, atbildes. Es domāju, ka ja vēl kāds vēlās, ir kafija droši vien atdesusi, bet pieejama, ir silta, tad vispār ideāli. Tā saruna, ja ir nepieciešamas, turpinām vēl ejot gan lejā līdz durvīm ārā, gan uz nākošo telpu, kur ir ragu izstāde, un vēl var tur apskatīties un parunāt. Viennozīmīgi es domāju, ka man piekritīs, ka šādai sarunai vajadzētu būt vēl, droši vien nevienai vien, kādā apjomā,
kādos termiņos to mēs droši vien spriedīsim kopīgi un sajūtot gan vajadzību no lauksaimnieku puses, īpašnieku puses, gan no mednieku klubu vadītāju puses, to mēs izdarīsim. Tas ir jau pirmais secinājums jau principā šo sarunu nesākot. Un redzošu apmeklējumu, es domāju, ka būs sarunas gan mums, gan iespējams arī citos novados. Šis bija, es domāju, tāds sākums. Tā liels, liels un paldies par to, ka jūs šeit ieradāties, par to, ka noturējāties tādā līmenī, kā mēs šeit šo sarunu vedām. Šaujam garām un uz eikumu sadarbību.